Kritiskais nosacījums. Mēs spēsim sarunāties tikai tad, ja spēsim atzīt otru par sev līdzvērtīgu. Jo sarunāties var tikai līdzvērtīgi. Tas nozīmē, ka vadītājs ar darbinieku, ja viņš vēlas sarunāties, tad viņam ir jāpiedāvā šo sarunu vadīt nevis no vadītāja darbinieku pozīcijām, bet no kolēģu pozīcijām. Vadītāja saruna darbinieku vienmēr būs no augšas uz leju. Un tieši tas pats ir arī attiecībās ar bērniem. Vecāka pozīcija ir dominējoša, bērnu pozīcija ir pakļauta. Dominējošais ar pakļauto nevar sarunāties. Mēs ikdienā nedomājam, ko mēs darām. Mēs vienkārši darām, tāpēc, ka mums nav laika domāt, mums nav resursu domāt, un mūsu rīkošanās vienmēr apsteidz mūsu domāšanu. Izveidot, ja kultivēt sevī citu paradumu no sākuma domāt un pēc tam darīt, bet tas ir tas darbs katram pašam ar sevi. Mēs esam paraduši domāt, ka ja mērķis ir labs, tad ir viena alga, ar kādiem līdzekļiem to mērķi sasniedz. Bet es saku, labu mērķi nevar sasniegt ar sliktiem līdzekļiem. Komunikācija ir par attiecībām, un komunikācija ir dēļ attiecībām. Ja? Ja komunikācija nav par attiecībām, tad tā ir tikai tehniska informācijas apmaiņa. Attiecības agro vēl atmaksājas, bet mēs neveidojam attiecības, lai viņas atmaksātos. Es veidoju attiecības, lai šādas attiecības būtu. Neatkarīgi no tā, vai viņas atmaksāsies vai neatmaksāsies. Jo īstenībā viņas atmaksāsies jau pašā šajā faktā, ka šādas attiecības ir, ka tev tā dzīves kvalitāte līdz ar to ir. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēku jaudu. Šodien Cilvēka jaudas sarunā ir viesis, kurš atgriežas, un man par to ir īpašs prieks. Tas ir Edmunds Absalons. Edmund, es mēģināšu pateikt tavu nodarbošanos, bet lūdzu labo mani. Starppersonu komunikācijas eksperts un treneris. Vai tev ir ko mainīt, tur ko piebilst? Jā, tas nosaukums nav vienkāršs. Un tāpēc es parasti, kad man jautā, ar ko es īsti nodarbojos, ko tas īsti nozīmē, tad es saku, ka es mācu cilvēkiem mācīties sarunāties. Tātad nevis mācu sarunāties, bet mācu, kā mācīties sarunāties. Nu, tad aptuveni tad ir skaidrs, ar ko es īsti nodarbojos. Tad es tagad gribu no tevis paskaidrojumu, kāpēc mums ir nevis jāmācās sarunāties, bet kāpēc mums ir jāmācās mācīties sarunāties. Labi, mēģināsim. Laikam tā ir tā mana pieeja, ja mana izpratne par to, kā notiek mācīšana un mācīšanās. Nu, pirmkārt, man šķiet, ka šajā te procesā, ko mēs saucam par mācīšanu un mācīšanos, tas smaguma punkts vienmēr ir tajā pusē, kas attiecas uz mācīšanos, nevis uz mācīšanu. Ja? Un tāpēc es uzsvēru to, ka es mācu, kā mācīties. Ja? Jo mana pieeja balstās tajā, ka visa pamatā ir nepieciešama izpratne. Un attiecībā uz komunikāciju tā ir izpratne par to, kas katrā aktuālajā saskarsmē ar citiem cilvēkiem īsti notiek. Un tad, kad mums ir izpratne par to, kas te īsti notiek, tad mēs paši varam pieņemt savu lēmumu, kā mums šajā situācijā rīkoties. Un tas lēmums mums ir jāpieņem pašiem, jo tajā situācijā skolotājs vai pasniedzējs blakus nestāvēs un neteiks dari tā un dari šitā. Līdz ar to man šķiet, ka tas maksimums, ko es varu cilvēkiem iemācīt, es varu viņiem iemācīt, kas viņiem ir jāpārdomā, lai viņi spētu paši pieņemt savu lēmumu, kā viņiem rīkoties. Jo, ja viņi paši pieņem savu lēmumu, tad tā ir arī viņu atbildība par šī lēmuma sekām, jo katram lēmumam ir kaut kādas sekas. Ja? Tātad
es pats pieņēmu lēmumu šajā brīdī rīkoties šādi, tas ir mans lēmums, es atbildu par šīta lēmuma sekām, nevis pasniedzējs man teica, ka šādās situācijās ir jārīkojas šādi, tad es mēģinu atcerēties, ko viņš teica un darīt tā, kā viņš teica, un, protams, atbildība par iznākumu ir pasniedzēja pusē, jo viņš jau ieteica. Ja? Jo, kur ir tā problēma? Tā problēma ir tur, ka nav iespējami vieni priekšraksti visām situācijām. Ja? Situācija no situācijas atšķirās, jo atšķirās pirmkārt jau mūsu konkrētais cilvēks, ar kuru mēs esam nonākuši saskarsmē. Ja? Un gara stāvoklis kāds mums jā, atšķirās konteksts, kurā mēs atrodamies, kurā notiek mūsu saruna. Ja? Un tā komunikācijas prasme, īstenībā tā ir prasme pieņemt situācijai atbilstošu lēmumu, kā man tagad rīkoties. Bet, lai to lēmumu varētu pieņemt, nu, ir jābūt izpratnē, kas te vispār šeit notiek. Un līdz ar to, es savā, tad, kad es vadu mācības, es mēģinu cilvēkiem iedot vienu iespējamo skaidrojumu, kas tad īsti notiek, tad, kad divi cilvēki nonāk savstarpējā kontaktā. Jo tad, kad mēs to saprotam, ja, tad mums ir tā iespēja izdomāt, ko tad man īsti darīt. Ja. Lai es zinātu, ko darīt, ir jāsaprot, kas te notiek. Ja. Un tāpēc arī tā savas lietpratības pilnveidošana komunikācijā, viņi ir viens nebeidzams process, jo mēs turpinām mācīties no situācijas uz situāciju. Un jo vairāk mums ir atšķirīga situācija, jo vairāk mēs spējam mācīties, ja? Iemācīties no tā un lietot to, ko mēs esam iemācījušies nākamajās situācijās. Un tāpēc man šķiet, ka svarīgāk ir, ja es varu cilvēkiem iemācīt, kā viņiem mācīties no savas pieredzes, ja? Nevis dot kaut kādas gatavas receptes, kuras teiktu, dari tā un dari šitā. Wow, tas ir tik dāsni no tavas puses. Es nekad neaizmirsīšu saturu mūsu pirmajai sarunai. Tiem, kas cilvēki jautāja, varbūt nav klausījušies visas epizodes, es noteikti iesaku pievērsties 22. Epizodē, kas mums ar Edmundu ir mūsu pirmā saruna, kas bija par konstruktīvu domāšanu, par konstruktīvu sarunu. Un tur tu mācīji arī par šīm te mūsu dažādajām daļām, kāds tas dialogs, vai es nezinu, vai to pat var nosaukt par dialogu, vai vesels koris notiek mūsos pašos iekšā. Un arī man ļoti atmiņā ir palicis tas vizuālais tēls, kur tu teici, ka mēs ar partneri tagad katrs esam ar savu viedokli, un tad mēs tā kā mēģinam viens otru vilkt galdam pāri, tā kā ieķeries šlipsē un velc pāri. Un tā ir tāda lieta, ko es laiku pa laikam atceros. Tad, kad man ir saruna, kur mēs arī katrs ar partneri esam savā viedoklī, vienalga, vai tas būtu mans vīrs, vai tie būtu mani kolēģi, un tas tevis iedotais vizuālais tēls man ļoti palīdz nobremzēt un pārstāt censties to cilvēku pārvilktam galdam otrā pusē, jo tur nekāds sakarīgais iznākums nebūs. Un tad mans jautājums šobrīd tev ir tāds. Ja iepriekšējā saruna mums bija vairāk par konstruktīvu domāšanu un par konstruktīvu sarunu, tad ar ko atšķirsies tas, ko tu mums stāstīsi šodien, tīpaši ņemot vērā, ka tev ir iznākusi vērtīga grāmata? Jā, tā mana pamatēma jau par šiem gadiem nav mainījusies, jo projām es strādāju ar to jautājumu, ko tad īsti nozīmē konstruktīva komunikācija un kā mums mācīties būt konstruktīviem gan savā domāšanā, gan savā saziņā un saskarsmē ar citiem cilvēkiem. Jo iepriekšējā reizē mēs tik tiešām runājām par to, ka abi šie procesi, domāšana un komunikācija, abi divi ir strukturāli vienoti. Viņi noris pēc vienas un tās pašas struktūras un abi šie procesi noris dialoga formā, vai nu tas ir mūsu iekšējais dialogs ar sevi, kur mums ir nepieciešams vienoties par to, kā es rīkošos, vai nu tas ir ārējais dialogs ar citu cilvēku, kurā mums ir nepieciešams kopīgi izdomāt, kā mēs rīkosimies. Ja? Tu pamanīji, ka es apzināti nomainīju tos vārdus un tas, kas attiecās uz domāšanu, to es pārnesu uz komunikāciju un tas, kas attiecās uz komunikāciju, lēmumu
lēmumu pieņemšanu, to es pārnesu uz domāšanu. Jo būtībā tas ir viens un tas pats. Man ir neērti tev atzīties, bet es tiešām šo niansi tikko kā nepamanīju. Aha. Tieši tāpēc, ka ja pat es viņu nepamanīju, es pieņemu, ka būs vēl cilvēki, kas nepamanīja. Vai tu vari vēlreiz pievērst tam mūsu uzmanību? Tā niansi ir tajā, ka es skatos uz domāšanu kā uz sarunu pašam ar sevi, jo šis te iekšējais dialogs būtībā ir vienīgā iespēja, kā mums apzināti domāt un kontrolēti domāt, jo mūsu kognitīvie procesi praktiski visi noris neapzinātā veidā, un mēs apzināmies tikai šī procesa rezultātu. Ja, bet tajā brīdī, kad es vēlos kontrolēt ne tikai rezultātu, bet pašu procesu, tad man ir tā domāšana jāorganizē kā iekšējā saruna pašam ar sevi. Ja, tāda domāšana kā saruna. Savukārt, tad, kad es pārēju pie jautājumu par konstruktīvu komunikāciju, tad es saku, konstruktīva komunikācija, tā ir domāšana kopā ar citu cilvēku. Ja? Tātad domāšana ir saruna ar sevi un komunikācija ir domāšana kopā ar citu. Ja? Bet tās darbības, ko mēs veicam, ir vienas un tās pašas darbības. Nu, lūk, šī tēma man joprojām nav mainījusies, taču jau arī iepriekšējā reizē, kad mēs runājām par konstruktīvu komunikāciju, es stāstīju par to, ka konstruktīvas komunikācijas process ir sarunas process. Konstruktīva komunikācija norist caur sarunāšanos, caur dialogu. Ja? Nu, lūk, un tad, tas, ko es esmu darījis pēdējo 3 gadu laikā, es esmu detalizēti skatījies, kā tad veidojas saruna, jeb kā veidojas dialogs starp cilvēkiem, lai strukturētu šo te procesu, un tajā brīdī, kad mēs šo procesu sastruktūrējam, tad parādās noteikta kārtība, kuru ievērojot, mūsu sarunas spēj ievirzīties konstruktīvā gultnē. Ja? Jo tas grāmatas, kura nu ir tapusi, tas pamatjautājums, uz ko es cenšos ar šo grāmatu atbildēt, tas ir jautājums par to, kā sarunāties, saprasties un sadarboties ar citādo. Ja, jo mums ir viegli sarunāties, saprasties un sadarboties ar līdzīgo. Jo līdzīgais ir tā kā alter ego. Tās pats kā mēs, bet ko darīt tajā brīdī, kad mēs nonākam saskarsmē ar kādu, kurš ir citāds, kurš ir atšķirīgs, kuram ir citas domas, kurš spriež citādi, kuram ir cits no mūsējā atšķirīgs viedoklis, kuram ir citas intereses, citas vajadzības, ja, kurš ir ieņēmis citādu pozīciju, bieži vien mūsējai pretēju pozīciju. Un tad tas jautājums, kā sarunāties ar šādu cilvēku? Kā sarunāties ar to, kurš nav mums līdzīgs? Ja? Un līdz ar to tad es mēģinu noskaidrot, kādi tad ir tie nosacījumi, pateicoties, kuriem ir iespējama konstruktīva saruna ar citādo. Cilvēkiem, kuri vēl nezina tavu darbu, es gribu atgādināt, ka Edmundam ir lieliska izglītība un pieredze arī loģikas jomā. Man liekas, ka tu biji vienu laiku arī profesors loģikā vienā no Latvijas universitātēm. Un līdz ar to, tas, ko no Edmunda darba var sagaidīt, ir ļoti strukturēta un loģiska pieeja. Līdz ar to ir manā uztverē viegli izsekot līdzi. Edmund, tad, kad tu strādā un trenē komandas vai kolektīvus vai vadītājus, kas no tevis rakstītā tavā grāmatā ir tas, ko tev visvairāk nākas cilvēkiem mācīt vai palīdzēt saprast? Būtībā jau, jebkurās mācībās mēs izskatām trīs pamatnosacījumus tam, lai mēs sāktu lietot konstruktīvu dialogu ikdienišķajā saziņā. Tas pirmais ir izpratne par to, kas tas tāds īsti ir. Un tad, kad es sāku stāstīt par to, kas tas dialogs tāds īsti ir, tad, protams, es sastopos ar dažādiem, nu, es viņu saucu
tādiem nekritiskiem pieņēmumiem, tādiem savu veida stereotipiem, kas mums saistās ar, gan ar komunikāciju, ko tā komunikācija īsti nozīmē, gan ar dialogu, ko tas dialogs nozīmē. Un tad paiet kāds laiks, kamēr cilvēki saprot šo te sākotnējo pieņēmumu nepamatotība, ja, kad ir nepieciešams atteikties no dažādiem aizspriedumiem un stereotipiem, kas attiecas uz komunikāciju un kas attiecas uz dialogu. Es lūkšu tev piemēru, lai mums vieglāk izsekot līdzi. Ir daudzi, bet nu, viens izplatītais ir tas, ka visi domā, ka komunikācijas ir iespējama tikai kā stratēģiskā komunikācija. Jo tā stratēģiskā komunikācija ir kļuvusi par tādu, nu, es teikšu, labas komunikācijas paraugu piemēru, tātad, bet tā nelaime ir tāda, ka mēs te mazliet jaucam divus jēdzienus. Tas viens jēdziens ir stratēģiska komunikācija, kā šīs komunikācijas raksturojums, un šādā nozīmē, jebkurai komunikācijai ir jābūt stratēģiskai, respektīvi mērtiecīgai, pārdomātai, gudrai komunikācijai, bet tad ir jēdziens stratēģiskā komunikācija, kas ir viens speciāls gadījums, ja varētu teikt, viena īpaša valodas spēļu ģimene, kuru mēs spēlējam saziņā ar citiem cilvēkiem. Un stratēģiskā komunikācija ir par varas iegūšanu. Ja, stratēģiskās komunikācijas mērķis ir iegūt varu pār citu cilvēku. Nu, lūk, un tad tas aizspriedums ir saistīts ar to, ka šķiet, ka jebkuras komunikācijas tas virs uzdevums ir iegūt varu pār otru cilvēku. Nu, es nostājos auditorijas priekšā, kas man ir jāizdara, man ir jāiegūst varu pār viņiem, man viņi ir jāpakļauj, lai viņi manī klausītos, lai viņi darītu to, ko es vēlos. Ja? Man viņi ir jāiespaido, man viņi ir jāpārliecina, ja? Un tā ir tā labā komunikācija. Ja? Un tad man ir jāstāst par to, ka ir arī citi komunikācijas veidi, kuriem ir citi noteicošie uzdevumi, jeb citi mērķi, un konstruktīvas komunikācijas mērķis ir sadarbība ar auditoriju, sadarbība ar otru cilvēku, ja, ka man ir nevis jāiegūst vara pār viņiem, bet man ar viņiem ir jāsadarbojas, bet sadarboties var tikai līdzvērtīgais. Ja? Līdz ar to man ir jārunā ar viņiem kā līdzīgam ar līdzīgu. Respektīvi, paiet diezgan ilgs laiks, kamēr izdodas salaust tādas iesīkstējušas priekšstats par to, kas ir komunikācija, ka ir iespējama arī citāda komunikācija. Ja? Ne par velti es to savu modeli saucu konstruktīva komunikācija, lai atšķirtu to no stratēģiskās komunikācijas, normatīvās komunikācijas, emocionālās komunikācijas, ja? Jo komunikācijas veidi ir dažādi. Ja? Nu, lūk, tad pirmā lieta ir radīt izpratni, ko tad īsti tas nozīmē. Ja arī cits aizspriedums, nu, pavisam ātri, ja, tad mums šķiet, ka, kas ir dialogs? Nu, dialogs ir tad, ka divi runā, ja, jo mums šķiet, ka tas vārds dialogs ir no grieķu vārda di, kas ir divi, un logos ir runa, nu, divas runas, divi runā, mēs esam dialogā, ja, un es saku, nē, ir liela atšķirība, mēs varam runāties, ja, un mēs varam sarunāties, un mēs būsim divi, bet tā atšķirība ir nevis skaitā, cik mēs esam, tā atšķirība ir, kas tur īsti notiek, ja, jo tad, kad mēs runājamies, tad notiek dalīšanās ar informāciju. Es pasaku, ko es domāju, otra puse pasaka, ko otra puse domāju, mēs dalāmies. Ja? Tas ir līdzīgi, kā, nezinu, mēs satiekamies ar draugiem un stāstam anekdotes. Es pastāstu vienu anekdotu, viņš reaģē uz to, pastāstu nākamo anekdotu. Mēs ļoti labi runājamies, bet tā nav saruna. Ja? Saruna ir viens process. Es teikšu tā, saruna ir jaunrades process. Tas ir viens process, kurā mēs nonākam pie jauna rezultāta, turklāt mēs pie šī jaunā rezultāta nonākam sadarbojoties, tas ir mūsu kopdarbs, un mēs vieni paši nemaz pie šāda rezultāta nespētu nonākt. Kāpēc mums ir vajadzīgi citi cilvēki? Citi cilvēki mums ir vajadzīgi tāpēc, ka mūsu zināšanas, mūsu pieredze, mūsu izpratne, viņi ir ierobežota. Ja? Un bieži vien es nespēju rast risinājumu
savas pieredzes, savu zināšanu, savus izpratnes ietvaros. Un tāpēc man ir vajadzīgs cits cilvēks ar citu izpratni, citām zināšanām, citu pieredzi, lai mēs varam salikt galvas kopā un paskatīties, vai mēs kopā nevaram nonākt pie cita rezultāta, pie tā rezultāta, pie kura mēs nekad nenonāktu, katrs par sevi paliekot. Ja? Un to lūk es saucu par dialogu. Dialogs ir viena saruna, nevis vienkārši pļāpāšana vai runāšanās. Saruna, kurā mēs radam kaut ko jaunu. Nonākam pie jaunām zināšanām, pieņemam lēmumu, lēmumu par to, kā mums rīkoties, tādu lēmumu, kuru mēs paši nebūtu bijuši spējīgi pieņemt. Paldies tev par šo skaidrojumu. Es domāju, ka es to ierakstīšu un pielikšu mums ar vīru kaut kur pie sienas redzamā vietā. Man tik uz angļu valodu vajadzēs pārtulkot. Mums ir tāds uzskats, ko mēs esam paņēmuši no mūsu kādreizējām mācībām, kurās piedalījāmies Amerikā, ka mēs risinām, tad, kad mūsu starpā notiek pamatīga problēma, tieši mūsu komunikācijā, ja mēs saskaramies ar kaut ko ļoti sarežģītu, kur vienam ir viens viedoklis, otram ir otrs viedoklis, un tur ir iespēja saplēsties tā, ka pamaz neliekas. Un tad tā attieksme ir, mēs šo risināsim tikmēr, kamēr mēs būsim pateicīgi, ka tā problēma notika. Tas nozīmē, ka tās risināšanas rezultātā mēs nonāksim kaut kā pie vēl vērtīgāka mums, nekā tas, kā mēs dzīvojām līdz šim, kamēr pat nebija tās problēmas. Un tas, ko es gribētu no tevis saprast, ir, man ļoti patika, kā tu teici, ka domāšana ir kā saruna ar sevi. Un dod man mazliet laika, es tūlīt paskaidrošu, ko es vēlos. Vakardien mēs ierakstījām epizodi ar Nanciju Lībieti, kas ir ģimenes terapijas speciālists. Un viņa minēja šādu piemēru, mums arī tur saruna bija par tieši komunikāciju, kur cilvēkiem tieši pārim tā komunikācija saiet šrejā un beigās cilvēki attālinās viens no otra. Un viņi minēja šādu piemēru. Piemēram, ir pāris virtuvē, sieviete gatavo ēdienu, vīrietis tikmēr skatās savu telefonu. Un tā sieviete viņam saka, nu atkal jau tu tajā telefonā ielīdzi esi. Un tā tipiskā reakcija varētu būt, tu jau pat arī daudz telefonā sēdi. Un tad Nanci ieteica, ka tas labākais veids, kādā tam vīrietim vai partnerim būtu reaģēt, ir, vai tu gribi, lai es pievēršos tev? Un tad tā atbilde būtu, jā, tas ir tas, ko es gribu. Un es Nancijai saku, tas jau ir ļoti advancēti, ka tas sarunbiedrs vispār pēc šādas frāzes aizdomājās, ka tas otrs kaut ko no viņa grib un vēl var tā ļoti sirsnīgi to pajautāt, jo ja man pateiktu, tu atkal sēdi telefonā, es aiziet tajā telefonā sēdēt kaut kur, kur man nevarēs to pārmest, ka es esmu tajā telefonā, es to darītu kaut kur pie savā darba galda. Un ņemot vērā, ka tu teici, ka domāšana ir kā saruna ar sevi, tad pirms es vispār savam partnerim saku, tu atkal sēdi telefonā, kas ir tā kā uzbrukums, tā kā pārmetums, man pat ir pašai jāsaprot, ko tad es patiesībā no viņa gribu, nevis, ka es šādi te viņam uzbruku, un tad ceru, ka viņš norēģēs uz manu īsto vajadzību, ja varbūt man pat pašai nav īsti skaidra mana vajadzība. Tāpēc tas, ko es tev lūkšu, ņemot vērā tavu grāmatu, vai tev ir ieteikumi, kā mēs varam uzlabot kvalitāti savai domāšanai, savai sarunai ar sevi, jo citādi mums bieži vien tā komunikācija ir tāda, ka mēs otram sakām lietas veidā, kas to dialogu, to jaunradas procesu padara drīzāk par tādu destruktīvu nekā radošu procesu. Es nezinu, vai es tev izteicos pietiekami saprotami, saki, ja nē. Nu, sāksim ar to, ka kad tad mēs vispār sākam domāt? Mēs sākam domāt tikai tajā brīdī, kad mums kaut kas nav skaidrs. Jo tad, kad mums viss ir skaidrs, tad mēs nedomājam, tad mēs darām. Domāšana mums ir nepieciešama tam dēļ, lai tiktu ar kaut ko skaidrībā. Un tad, kad mums kaut kas nav skaidrs, tad tas nozīmē, ka tajā brīdī mūsu galvās ir dažādi pieņēmumi,
Nu, piemēram, pieņēmumi par to, kas te īsti notiek. Šie pieņēmumi ir atšķirīgi, šie pieņēmumi ir dažkārt pat pretēji un dažreiz pat savstarpēji izslēdzoši. Un tad mums ir jātiek skaidrībā ar šiem te dažādajiem pieņēmumiem, kuri ieskanās mūsu galvā. Ja, un šajā brīdī mēs sākam domāt, kas tad te īsti notiek. No vienas puses izskatās tā, no otras puses izskatās savādāk, ja, un šeit sākās tas iekšējais dialogs, kad es no dažādiem atšķirīgiem pieņēmumiem mēģinu tagad konstruēt atbildi uz jautājumu, kas šeit īsti notiek. Un tas ir tas konstruējošās jeb konstruktīvās domāšanas process, tik skaidrībā pašām ar savām domām. Ja? Un tad, kad es esmu ticis skaidrībā pats ar savām domām, tad es varu ar šīm domām vērsties pie cita cilvēka, ja, izteikt savu viedokli, uzklausīt viņa iespējams atšķirīgo viedokli, un nākamais process ir tieši tas pats, kas bija tikko manā galvā. Tagad mums kopā ir jātiek ar šo situāciju galā ar šiem diviem atšķirīgiem viedokļiem un jāskatās, vai mums ir iespēja izveidot, jeb jaunradīt, kopēju viedokli. Ja? Nevis cīnīties savā starpā, kura viedoklis ir pareizais un kura viedoklis ir nepareizais, bet teikt, vai ir iespējams tāds viedoklis, kas būtu mūsu viedoklis, kopējais viedoklis. Un tagad mēs nodarbojamies ar to pašu, ar konstruēšanu. Mēs konstruējam jaunu viedokli, konstruējam jaunu pozīciju, kura varētu būt kopēja pozīcija. Es gribētu dzīvot tajā atmosfērā, tajā vidē, kurā tu dzīvo, kur cilvēki šādi dara. Es viņā nedzīvoju, un es ļoti bieži redzu, ka daudzi cilvēki, ar kuriem man ir saskare, viņā nedzīvo. Jo pirmais, ko tu teici, ka domāšana ir tad, kad es pievēršos pieņēmumiem savā galvā, es iespējams nepasaku tik precīzi, kā tu teici, ka es vispār pamanu, ka man ir kaut kādi pieņēmumi, un es savā galvā tieku skaidrībā par tiem pieņēmumiem. Domāšana sākās ar to brīdi, kad mums rodas neskaidrs jautājums, ka mums kaut kas nav skaidrs. Ja? Jo par lietām, par kurām mums viss ir skaidrs, mēs nedomājam, bet tiklīdz mums galvā ir kāds neskaidrs jautājums, ja, tā mums ir jāsāk domāt, jo mēs nevaram noformulēt jautājumu, ja mums nav padomā kāda atbilde, bet neskaidro jautājumu gadījumā mums padomā ir iespējams vairākas atbildes, un tad nu, mums ar tām vairākajām atbildēm ir jātiek kaut kādā skaidrībā. Un tagad, Edmund, es tev lūkšu šo te palīdzēt mums saprast pirmkursnieka līmenī, jo tā, tas, ko tu saki, ir vienkārši lieliski, ļoti noderīgi. Ja mēs jau tajās grūtajās situācijās esam tur tajā līmenī, par ko tu runā, es tagad iztēlojos to situāciju tajā virtuvē. Nu, tiksim, sieviete gatavo ēst, vīrietis sēž savā telefonā, viņa ir neapmierināta. Man nav neskaidru jautājumu manā galā. Es tagad pārspīlēšu, bet idejiski. Man viss ir skaidrs. Tas cilvēks sēž savā telefonā. Reāli besī ārā, ka viņš sēž savā telefonā. Līdz ar to es uzreiz iešu pie viņa ar pārmetumu visticamākais vai ar uzbrukumu, ja es neesmu aizdomājusies. Un kā tu teici, mēs domājam tad, kad mums ir neskaidrs jautājums. Bet šeit tā sajūta, es nesaku, ka tas ir objektīvi, absolūti nē. Bet tā pirmā sajūta, it īpaši, ja cilvēks ir resursiem zemā stāvoklī, noguris, stresains, vēl nav paēdis taisēst, ja būs tikai ēdiens, vēl tātad nav paēdis, ir sajūta, ka man viss ir skaidrs, es te pūlos, un tu tur sēdi savā telefonā. Līdz ar to, manā galvā tajā brīdī šādā resursu stāvoklī nenotiek domāšana. Man viss ir skaidrs, un es spļauju ārā visu, kas man ir skaidrs. Jā, mēs no sākuma runājam, un tikai pēc tam domājam, ko mēs īsti pateicām, un kāpēc mēs to pateicām, un vai tik tiešām mums to vajadzēja pateikt. Ja? Un labi vēl, ja mēs pēc tam domājam, jo pārsvarā, nu, teiksim, zinot šādas situācijas, tur aizies augstos toņos, ja tas otrs cilvēks vēl arī sacelsies un arī teiks, ko viņš par to domā.
Pareizāk sakot, nevis kā viņš domā, bet ja viņš vienkārši spļaus ārā, kur viņam viss ir atkal skaidrs. Mēs sākam par to domāt, tad, kad tas konflikts samilst. Ja? Tad gan mēs kādu brīdi sākam domāt, kāpēc tas konflikts vispār radās, kāpēc es to teicu un vai man to vajadzēja teikt. Bet pilnīgi pareizi, mēs ikdienā nedomājam, ko mēs darām. Mēs vienkārši darām. Ja, tāpēc, ka mums nav laika domāt, mums nav resursu domāt un mūsu rīkošanās vienmēr apsteidz mūsu domāšanu. Un vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam censties sevī veidot citus rīcības paradumus, jo mēs rīkojamies pēc paradumu un tas ierastais paradums mums ir no sākuma darīt un pēc tam tikai domāt. Ja, mēs varam izveidot, ja kultivēt sevī citu paradumu no sākuma domāt un pēc tam darīt, bet tas ir tas darbs katram pašam ar sevi. Ja. Un šeit var palīdzēt, piemēram, tad, kad es kādam cilvēkam kaut ko vēlos pateikt, man ir jāsaprot, ka mana runāšana ir noteikta rīcība attiecībā uz šo cilvēku. Un man ir sev jāuzdod tas tāds refleksijas jautājums, ko es gribu izdarīt, sakot tam otram cilvēkam to, ko es gatavojos viņam teikt. Ja, jo katrs mūsu sacījums ir kāda konkrēta rīcība. Un mēs savu runu saprotam labāk tad, kad mēs domājam par to kā par rīcību. Ja, jo nu, tavā piemērā, ja es padomāju, ko tad es īsti gribu izdarīt, ja, un atbildi ir, es gribu otram cilvēkam izteikt aizrādījumu, es tagad labāk saprotu savu rīcību, ko es plānoju darīt, un tas var radīt man jautājumu, cik tas ir mērtiecīgi, ko es ar to gribu panākt, ja, kas ir tie konkrētie apstākļi, kas liek man otram cilvēkam izteikt pārmetumu. Jo mēs jau labi zinām, kāda būs reakcija uz pārmetumu. Ja? Varbūt man ir jāmaina sava rīcība, jo varbūt mans mērķis nav aizvainot otru cilvēku. Mans mērķis ir kāds cits, mans mērķis ir, piemēram, pievērst sev uzmanību, Bet varbūt es uzmanību varu pievērst, nevis izsakot pārmetumus, bet kaut kādā savādākā veidā. Ja? Protams, šādi sēdēt un reflektēt, ko es tu līdās teikšu, ko es ar šo sacījumu darīšu un vai tik tiešām es gribu to darīt, to, ko es darīšu. Ja? Tas nenotiek ikdienā, tāpēc, ka ikdienā, kā jau es teicu, mēs no sākuma darām un tad domājam. Un vienīgais, ko mēs varam pamazām sevī mainīt, tas ir rīcības paradumus. Ja? Jo mēs rīkojamies, kā jau es teicu, tā kā ir ierasts, tā kā mēs esam paraduši. Ja? Un mēs neesam paraduši dziļi domāt. Ja? Mēs esam paraduši darīt. Bet runāšana arī ir darīšana. Tad tā, laikam, ir pirmā lieta, kas varētu palīdzēt, ir, ja es saprotu, ka vārdi nav tikai vārdi, vārdi tā ir rīcība. Un rīcība nozīmē jau tādu pamatīgu atbildību. Mums, protams, ir arī tas teiciens, ka ir jāuzņemas atbildība par to, ko mēs sakām, bet tā iekšē ir kaut kā tāda sajūta, un to jau var labot. Es taču pateicu, bet es tam pateikšu kaut ko citu. Bet tas nozīmē, ka ja es gribu foršu komunikāciju savā starpā ar tiem cilvēkiem, kas man ir būtiski, mana ģimene, man darba vide cilvēki, ar ko es saskaros profesionālajā jomā, tad pirms es kaut ko saku, man ir jāredz tas, ka tas, ko es saku, ir rīcība. Nu jā, tas ir tas, ko es jau teicu, ka ir jātiek vaļā no dažādiem kļūdainiem pieņēmumiem. Tas viens pieņēmums šajā gadījumā ir, ka nu, runāšana tā ir tikai runāšana. Es saku, nē, mums ir jāsaprot, ka runāšana tā ir sociāla rīcība pret citu cilvēku.
Ja, runājot, mēs rīkojamies tieši tāpat, kā mēs rīkojamies fiziskā veidā, tā mēs rīkojamies verbālā veidā. Un cilvēku vidē ir pieņemts rīkoties nevis ar spēku, bet ar vārdu. Ja? Bet vārdu lietojums arī ir rīcība. Mums ir jāsaprot, ka mēs rīkojamies. Tas nākamais, kas mums ir jāsaprot, ka rīcība ietekmē mūsu attiecības. Un mums ir jāsaprot, ka komunikācija nav tikai informācijas apmaiņa. Es pasaku kaut ko vienu, viņš pasaka kaut ko pretī. Ja? Komunikācija nav tikai saziņa. Saziņa nav tas svarīgākais komunikācijā. Komunikācijas būtība ir attiecību veidošana. Lai ko mēs cilvēkam sakām, lai kā mēs rīkojamies attiecībā pret citu cilvēku, tās konsekvences būs mūsu attiecībās. Tātad, ja es izsaku pārmetumu, tā ir tā mana rīcība, izteikt pārmetumu, man ir jāsaprot, ka tas ietekmēs mūsu attiecības. Un tad man ir jājautā, kādā virzienā tad es gribu tās attiecības ietekmēt. Ja es vēlos šīs attiecības sabojāt, sagraut, izbeigt, tāda pārmetumu izteikšana ir elegants paņēmiens, kā šo mērķi sasniegt. Ja? Bet ja tas nav mans mērķis, ja mans mērķis ir gluži pretējs, uzlabot attiecības, restaurēt attiecības, izmainīt attiecības, pilnveidot attiecības, nu tad man ir jārīkojas kaut kā savādāk, un tas nozīmē, ka man ir jāsaka kaut kas cits. Ja? Jo rezultāts vienmēr būs attiecības. Komunikācija ir par attiecībām, un komunikācija ir dēļ attiecībām. Ja? Ja komunikācija nav par attiecībām, tad tā ir tikai tehniska informācijas apmaiņa. Ja, ja komunikācijā neveidojas attiecības, tad tā ir zūd jēga šai komunikācijai. Ar informāciju mēs varam apmainīties arī netiešā veidā. Ja, bet mums ir vajadzīgi citi cilvēki, lai mums būtu attiecības ar viņiem. Ja, un mēs ar viņiem sarunājoties veidojam šīs attiecības. Un tās attiecības, tas ir komunikācijas mērķis. Liels paldies par šo skaidrojumu. Es rakstīju, cik ātri vien varēju. Un es jau zinu, ka man vajadzēs klausīties tevis teikto vēlreiz. Un rakstīt lēnām un domāt līdzi. Un tad es tev nākšu virsū ar miljonus papildu jautājumiem, visticamākais, jo mana lielākā grūtība šeit ir, es saprotu, ko tu saki, un neskatoties uz to, ka es saprotu, ko tu saki, man ir vēlreiz jāpārlasa, ko tu saki, jo tā nozīme ir tik neierasta. Nu, tas, ka tu pateici, komunikācijas būtība ir attiecību veidošana, tad kurā virzienā es tās attiecības veidoju? Jo attiecības var būt ļoti dažādas. Jo tad, kad es pieminēju dažādos komunikācijas veidus, būtībā, ko tad viņi atšķiras savā starpā? Viņi atšķiras ar mērķi. Kāpēc es ar viņu runāju tieši šādā veidā? Tāpēc, ka man ir šāds mērķis. Un tas mērķis vienmēr ir saistīts ar attiecībām. Ja? Manis nosauktā strateģiskā komunikācija ir paredzēta varas attiecību izveidošanai ar citiem cilvēkiem. Ja, un tas aizspriedums, kas pastāv mūsu sabiedrībā, un ne tikai mūsu sabiedrībā, jebkurā sabiedrībā, rietumu sabiedrībā, tas ir uzskats par to, ka varas attiecības ir vienīgais iespējamais attiecību veids. Ja. Un tas, ko es vēlos pateikt, ka nē, starp cilvēkiem var būt arī cita veida attiecības, ja, nevis tikai varas attiecības, bet lai veidotos citas attiecības, ir vajadzīga cita komunikācija, jo attiecības ir komunikācijas rezultāts. Ja? Mēs strateģiskās komunikācijas rezultātā nekad neiegūsim konstruktīvas attiecības, sadarbības attiecības, partnerības attiecības. Ja mēs vēlamies šādas attiecības, mums vajag citu komunikāciju izvēlēties. Konstruktīvā komunikācija, kuras mērķis tieši ir sadarbība, kuras mērķis ir partnerība. Ja? Mums tad ir jārunā savādāk. Savā grāmatā tu pievērsies, lai palīdzētu cilvēkiem attīstīt
kuru no visām komunikācijām ir vairākas? Tad mana tēma ir tas viens komunikācijas modelis, tā konstruktīvā komunikācija. Bet, protams, lai es varētu paskaidrot, kas ir konstruktīvā komunikācija, nu, vienkāršākais veids ir salīdzinājums. Ja? Un tāpēc man ir nepieciešams salīdzināt, ar ko tad konstruktīvā komunikācija atšķirās no strateģiskās, kura mums šķiet tā pareizā komunikācija, ar ko tā atšķirās no normatīvās komunikācijas, ar ko tā atšķirās no emocionālās komunikācijas, bet tikai, lai norādītu uz šīm tie atšķirībām. Bet būtībā grāmata ir par šo modeli, konstruktīvā komunikācija, kura ir paredzēta partnerības attiecību veidošanai un kuras tas galvenais instruments ir dialogs. Ja, tikai dialogā, ja atvērtā, atklātā sarunā, mēs varam veidot šīs te konstruktīvās sadarbības attiecības. Uh-huh. Pagājušajā epizodē, kur mēs ar tevi runājām, tu mums mācīji, ka ir svarīgi vispirms tikt skaidrībā pašam sevī, ko tad es īstenībā gribu, kas man ir vajadzīgs. Arī tagad tu atgādināji ar to, ka domāšana ir kā saruna ar sevi. Un ja konstruktīvās komunikācijas mērķis ir partnerības veidošana, tad vai gadījumā tas arī nesākas ar vispirms, ka es esmu partnerībā ar sevi, lai es varētu izveidot partnerību ar otru, ja tas nav būtiski? Tas ir interesants aspekts. Protams, ja es vēlos dzīvot saskaņā ar citiem cilvēkiem, man ir jāspēj būt saskaņā pašam ar sevi. Ja es vēlos partnerību ar citiem, man ir jāspēj arī pašam rast risinājumu tam daudzajām pretrunīgajām domām, kuras ir manas domas. Nu, jo tikai tad, ja man rodās šīs pretrunīgās domas par kaut kādu jautājumu, tad es par šo jautājumu domāju, ja? par to jau mēs runājām. Bet es nevaru tās pretrunīgās domas vai nu paslaucīt zem tepiķa vai vienkārši atstāt, lai viņas tur par manu galvu šaudās. Man ir jānonāk pie kaut kādas savas pozīcijas katrā konkrētajā jautājumā, ja? un nonāk pie pozīcijas pašam, nevis pieņemt citu cilvēku pozīciju šajā jautājumā, piemēram, vairākumu pozīciju šajā jautājumā, bet mēģināt izdomāt pēc būtības, kas tad ir tā mana pozīcija, no, skatoties, kā ir no vienas puses, skatoties, kā ir no otras puses, bet izveido savu viedokli. Ja, jo tad, kad es esmu izveidojis savu viedokli, tad man ir viedokli šajā te jautājumā, kuru es varu paust citiem cilvēkiem. Ja. Bet ja es nespēju pats nonākt pie šīs saskaņas savā galvā, atkal komunikācija ar citiem cilvēkiem man var palīdzēt. Ja, jo tad par komunikācijas tēmu mēs padarām pašu šo te viedokļu daudzveidību kādā diskutablā jautājumā. Es izstāstu savas pārdomas, viņš izstāsta savas pārdomas, un varbūt mēs viens ar otru palīdzību varam ievies kaut kādu kārtību savās domās. Ja. Līdz ar to šo te nepieciešamību pašam tikt skaidrībā ar savām domām, mēs varam risināt arī sarunā ar citiem cilvēkiem. Ja viņiem uz to ir pacietība, ja viņi mūs netrigerē kā rezultātā, vai mēs netrigerējamies kā rezultātā, mēs aizejam pavisam pa citu ceļu, kur pat nebija runa par to, ka mēs tiekam skaidrībā, mēs tā kā viens otru vēl vairāk pavelkam uz to pusi, kas traucē tikt skaidrībā, kur mēs, nezinu, sadusmojamies, apvainojamies. Tas ir tas, ar ko mēs iesākām. Ja, kad es sāku runāt par tiem nosacījumiem, kādu nosacījumu ir nepieciešama, lai veidotos konstruktīvu sarunu, es pagūtu tikai pieminēt to pirmo, un tā ir tā izpratne, kas tā konstruktīvā saruna tāda ir. Nu, lūk, mēs varam ar kādu cilvēku konstruktīvu sarunāties tikai tad, ja mums ir vienota izpratne, ko tad mēs tagad darīsim. Respektīvi, mums ir nepieciešams it kā vienoties par spēles noteikumiem, kādu spēli mēs te spēlēsim, ja, un kādas prasības šajā spēlē ir jāievēro. Nu, ikdienas sarunās šī vienošanās ir vai nu pēc noklusējuma, vai nu pēc
pēc mēģinājuma kļūdu metodas mēs šos noteikumus noskaidrojam. Respektīvi, jo mēs, ja kādus noteikumus mēs atpazīstam tajā brīdī, kad kāds šos noteikumus pārkāpj, ja, un tad mēs vēršam viņa uzmanību uz to, ka viņš šo noteikumu pārkāp, un šajā brīdī mēs abi saprotam, ir šāds te noteikums, ja, ko, kas mums ir jāievēro. Ja. Tā pirmā prasība bija tas, lai mums ir tā vienotā izpratne, ko mēs tagad īsti daram, un ko šajā darīšanā, kas ir pieļaujams un kas nav pieļaujams. Bet tā otra lieta, ja otrs nosacījums konstruktīvai sarunai, tā, protams, ir mūsu motivācija, vai mēs to vispār vēlamies. Ja, jo tas, ka es zinu, kā konstruktīvi sarunāties ar cilvēkiem, vēl nenozīmē, ka es to darīšu. Man ir arī jāgrib to darīt. Bet es gribēšu to darīt tikai tad, ja es redzēšu kādus ieguvumus no tā. Un ja šie ieguvumi būs attieksies uz maniem mērķiem. Ja tas tā nebūs, tad jā, es zinu, kā to darīt, bet es to nedarīšu tāpēc, ka tam nav nekādas jēgas, jo mans mērķis ir pilnīgi cits. Ja? Un līdz ar to, tad, kad mēs pārzinām spēles noteikumus, tas vēl nenozīmē, ka mēs to spēli spēlēsim. Mums ir jābūt arī motivācijai to darīt. Vai ir vēl kāds priekšnoteikums? Un trešais priekšnoteikums ir tas, ka mums ir jābūt kaut kādai zināšanai par to, par ko mēs vēlamies runāt. Respektīvi, tā doma ir tāda, ka nevar sarunāties divi nezinošie. Kaut gan es ļoti bieži, tīpaši publiskajā vidē, šādas te sarunas, sarunas liekot šo vārdu pēdiņā, runāšanos, ja, kad sanāk kopā cilvēki, lai runātu par lietām, par kurām viņi neko nezina. Un šī te runāšana par lietām, par kurām neviens neko īsti nezina, tā ir, latvisko to varētu saukt par pļāpāšanu. Mēs pļāpājam. Ja? Un šajā te pļāpāšanas procesā mēs gūstam noteiktu emocionālu komfortu, kaut vai no tā, ka mēs saprotam, ka ne tikai es esmu tāds muļķis, arī citi ir tādi paši. Un tas man dod zinām gandarījumu, ja? Ka ar mani nav tik traki. Redz, ka neviens neko nesaprot no šī, neviens neko nezina. Ja? Tur nekāda saruna nesanāks, ja? Jo nezinošie nevar neko radīt. Ja? Un tieši tāpat saruna nesanāks, ja sarunāsies zinošais ar nezinošo. Jo kā lai sadarbojas zinošais ar nezinošo? Ja? Nezinošais uzdos jautājumus, zinošais centīšos tos jautājumus atbildēt. Zinošais mācīs, nezinošais mācīsies. Tur nekad saruna nesanāks, tā komunikācija būs vienā virzienā. Tas nozīmē, ka saruna veidojas tikai tad, ja abi divi ir zinoši. Ja abi divi par to tēmu, par kuru viņi runā, kaut ko zin. Un šeit ir ļoti svarīgi, lai viņi būtu atšķirīgi zinoši, dažādi zinoši. Jo ja mēs esam vienādi zinoši, ja mēs zinām vienu un to pašu, mums jau nav īsti par ko sarunāties. Es zinu reizes rēķinu, viņš zina reizes rēķinu, ko mēs par reizes rēķinu varam sarunāties. Tas mūsu zināšanas ir identiskas, neko jaunu mēs tur neizdomāsim. Ja? Bet ja man ir versija par to, kā bērniem reizes rēķinu labāk mācīt, un viņam ir cita versija par to, kā reizes rēķinu bērniem labāk mācīt, tad varbūt mēs kopā varēsim izdomāt vēl trešo labāku veidu, kā bērniem iemācīties reizes rēķinu, neiekaļot viņu galvā, bet kaut kā savādākā veidā. Respektīvi, mēs abi esam zinoši šajā tēmā, bet mēs esam dažādi zinoši. Jā. Un kas vēl ir svarīgi? Vēl ir svarīgi, ka mēs spējam pieļaut savas zināšanas principiālo kļūdainību. Jo ja es esmu zinošs kādā lietā, un man šķiet, ka es nekļūdos, man šķiet, ka man ir taisnība, ka es zinu, kā ir pareizi, es zinu, kā ir patiesībā, tad atkal nekāda saruna nesanāks. Ja, jo tam otram ir sava patiesība, sava taisnība, savs redzējums, un mans uzdevums, pat cik es zinu, kā ir patiesībā,
Būs vai nu viņu mācīt, vai nu viņu strostēt, vai nu viņu pārliecināt. Ja? Un tā nebūs saruna. Saruna būs tikai tad, kad, jā, es zinu, man ir noteikta pārliecība, ka varētu būt tā, kā es to domāju, taču tajā pašā laikā es pieļauju, ka es varu arī kļūdīties, un tāpēc man ir svarīgi sarunā ar citu cilvēku notestēt savu redzējumu. Jo mūsu domas vienmēr ir subjektīvas. Tas ir mūsu viedoklis. Bet kaut kādu nosacītu objektivitāti tas viedoklis iegūst tikai pateicoties komunikācijai ar citiem, kurā mēs šo viedokli varam pārbaudīt. Ja, un tā pārbauda ir tas, vai cits cilvēks spēj tam piekrist. Un ja cits cilvēks tam nespēj piekrist, ja, tad ir jāsaprot, kas ir tie iemesli. Varbūt tā problēma ir nevis viņa nespējā saprast, varbūt tā problēma tikpat labi ir arī, ka es esmu savā viedoklī pieļāvis kādas kļūdas, arī es esmu balstījies uz kādiem nepamatotiem pieņēmumiem, un pateicoties tam otram cilvēkam, es to savu viedokli varu uzlabot, pilnveidot, iegūt labāku viedokli. Edmund, es arī klausos, un man tādas daudzas domas, no kurām viena ir, būtu jau viegli, ja runājot ar otru cilvēku, es vienmēr varētu būt ar tādu vēsu prātu, man ir pietiekami daudz laika, es tieku skaidrībā, ko un kā es gribu, un tad es uz to otru cilvēku reaģēju no, nu, tādā konstruktīvā veidā. Bet tad, kad runa ir par sarunu, kur mums atšķiras viedokļi un radikāli pretēji atšķiras viedokļi, un kur es vēl būtu vai otrs cilvēks izjūtam sava veida apdraudējumu, ka man tagad kaut ko atņems, ja man tagad kaut ko liks, man tagad mēģinās uz kaut ko piedabūt, nu tur emociju ir daudz, tad kas ir tavi ieteikumi konstruktīvai komunikācijai, kuru var sabojāt emocijas, jo ja vienkārši man pateiks, nu nomierinies. Es saprotu, ka vajag nomierināties, es arī pati gribētu nomierināties. Bet ne man sanāk, ne tajā otrā pusē sanāk, kas varētu būt arī vēl grūtāk, ja mēs arī otrā pusē piedzīvojam tās emocijas, un tas cilvēks arī nav spējīgs konstruktīvi sarunāties. Tāpēc man lūdzu ieteikumus tagad, kā pārvaldīt emocijas, kas partneriem šajā sarunā rodas, lai tā saruna varētu būt konstruktīva. No kura gala sākt? Sāksim no tā, kā tad vispār praktizēt konstruktīvu dialogu un kā praktizēt konstruktīvu komunikāciju. Nu, pārsvarā jau domājot par jaunu komunikācijas iemaņu apgūšanu, tad tas piedāvājums ir, nu sākam ar kaut ko tādu vieglu un vienkāršu, un tad mēs kaut ko iemācīsimies uz šīti vieglā un vienkāršām, varēsim pamazām to attiecināt uz sarežģīto. Attiecībā ar konstruktīvu komunikāciju visi ir pilnīgi otrādi. Tas vienīgais veids, kā mēs varam sākt praktizēt šo te komunikācijas modeli, ir sākt tieši ar ļoti sarežģītām situācijām. Kāpēc? Tāpēc, ka konstruktīvās komunikācijas vienkāršākais veids, kuru mēs ikdienā neapzināti lielākoties lietojam, tā ir tā saucamā metakomunikācija. Tātad mūsu komunikācija ir divi līmeņi. Tas pirmais līmenis, kad mēs runājam par lietu, un tas otrs līmenis, meta līmenis, kad mēs runājam par to, kā mēs par lietu runāsim. Un ja par lietu mēs varam strīdēties, pārliecināt, uzspiest, tad attiecībā uz spēles noteikumiem, kā mēs par šo lietu runāsim, mums ir jāvienojas. Ja? Un metakomunikācijā mēs vienojamies par to, kā mēs par to runāsim. Un metakomunikācija ir viens konstruktīvs komunikācijas piemērs, kur mēs šo komunikāciju jau lietojam. Un tagad atpakaļ pie sarežģītām situācijām. Kāpēc jāsāk ar sarežģītām situācijām? Tāpēc, ka sarežģītās situācijās dabiskā veidā notiek tas, ka mēs vienu brīdi, tad, kad mūsu strīdi, konflikti ir iegājuši strupceļā, tad mēs apsēžamies pie galda un sakām, labi, noliekam malā to strīdus objektu un parunājam par to, kā mēs par to līdz šim runājām. Ja?
kāpēc mēs tā runājām, ja, un mēģinām saprast, kā mēs varētu šo jautājumu risināt citādā veidā. Respektīvi, mēs meklējam citu risinājumu, mēs meklējam citu sarunas norises procesu. Mēs cenšamies novienoties par procesu, novienoties par reglamentu, izstrādāt procedūru, kā mēs darīsim. Un šī te procedūras izstrādāšana, tā jau ir tā konstruktīvā saruna, jo mums ir jāvienojas par kopējiem spēles noteikumiem. Ja? Un sarežģītās komunikācijas situācijās mēs to jau arī daram. Tāpēc, ka, lai kaut kur no tā nulles punkta sāktu virzīties tālāk, mums ir jāizmaina process, un mums par šo procesu ir jāvienojas. Un tad, kad mēs par šo procesu esam vienojušies šajā te metakomunikācijā, tad mēs šo tikko kā lietoto paņēmienu, konstruktīvu sarunu, varam pārnest arī uz to sarunas lietišķo pusi par to, kā tad mēs turpināsim sarunu par to, par tām domstarpībām, par kurām līdz šim mēs nespējām panākt nekādu kopsaucēju. Ja? Un tad, kad mēs iemācāmies šo konstruktīvās komunikācijas modeli lietot sarežģītās situācijās, tas galvenais piemērs tā ir tā pārmaiņu komunikācija, ja? Kad mums ir nepieciešams vienoties par pārmaiņām, ja? Tad pēc tam jau mēs varam kaskadēt šo prasmi uz leju un lietot arī vienkāršākās situācijās, sadzīviskākās situācijās. Ja, jeb kā man mācībās bieži vien saka, bet es taču šādi varu sarunāties arī ģimenē ar tuviniekiem. Nu jā, ka tas nav tikai, nezinu, lēmumu pieņemšanas process organizācijas augstākajā līmenī. Nē, šo procesu mēs varam lietot arī sadzīvē. Edmund, es lūkšu tev piemērus tam, ka tā kā tu strādā daudz ar vadītājiem, ar kolektīviem, varbūt mēs varam sākt ar darba vides piemēru, un tad būtu forši ir iespēja arī apskatīt kādu privātās dzīves piemēru, vai tas būtu pāri vai draugu starpā, nav būtiski. Un kur situācija tad, kā tu teici, ir nonākusi strupceļā, vai tu vari palīdzēt mums šādi saprast teoretisko daļu caur praktisko pielietojumu? Nu, jā, nu tīri tādā konsultanta līmenī lielākoties jau tā palīdzība ir vajadzīga tajā brīdī, kad līdšinējais lēmumu pieņemšanas veids ir organizācijai radījis problēmas. Ja? Kad mēs līdz šim, piemēram, pieņēmām lēmumus, balstoties uz balsu vairākumu, kā vairākums lemj, tā mēs arī rīkojamies. Un tad mēs vienu brīdi saprotam, ka mēs šādā veidā veidojam savu organizācijā slēpto opozīciju, jo tas mazākums, kura domas netiek ņemtas vērā, pretdarbojas pieņemtajiem lēmumiem, sabotējušos pieņemtos lēmumus un organizācijā veidojas nelabvēlīgs iekšējais klimats, tāpēc, ka viena daļa ir ar šiem lēmumiem neapmierināta. Ja? Kā mums savādāk pieņemt lēmumus, lai mēs uzlabotu to klimatu organizācijā? Ja? Un ko tad mēs darām? Mēs no sākuma izanalizējam, kāds tad ir bijis līdšanējais lēmumu pieņemšanas veids. Tātad vai nu mēs pieņēmām lēmumu balstoties uz vairākuma gribu, demokrātiski, ja? Vai nu mēs pieņēmām lēmumu balstoties uz vadības gribu, tātad autoritārā veidā, vai nu mēs pieņēmām lēmumu balstoties uz to, kurš skaļāk kliedz, ja? ir vienmēr bijusi kaut kāda tradīcija, kā tie lēmumi ir pieņemti. Mums ir jāsaprot tie mehānismi, lai mēs saprotam, kas līdz šim ir bijis, un tad mēs skatāmies labi, kā tad mēs varam pieņemt lēmumu, pieņemt lēmumu konsensuāli, respektīvi, kā pieņemt tādu lēmumu, kuram varētu piekrist visi. Kas ir tas mehānisms, kā nonākt līdz vienprātīgam lēmumam. Ja? Un tad mēs izrunājam to, kas tad ir tie secīgie soļi un kas ir tās prasības, kas mums būs jāievēro šajos soļos, respektīvi, mēs uzrakstam noteikti spēles noteikumus, ja, kā organizēt šo te konstruktīvo dialogu, kā lēmuma izdomāšanas
procesu. Ja, kad nevis, un šajā procesā, kas ir svarīgi, šeit nenotiek izvēlēšanās starp sākotnējiem piedāvājumiem, šeit notiek jauna piedāvājuma veidošana. Ja, tāpēc es saku, lēmums kā jaunradis darbs, ja, ka mēs kopā šo lēmumu izdomājam. Jo, ja mēs kopā to esam izdomājuši, tas ir mūsu lēmums. Ja, mums nav neviens par šo lēmumu jāpārliecina, mēs paši esam to izdomājuši. Tātad mēs vienojamies par tiem spēles noteikumiem, kā mēs to darīsim, un tad mēs ejam pie konkrētā diskutablā jautājuma, skatāmies, vai mēs varam pieņemt šajā te jautājumā lēmumu pēc šīs te metodikas. Ir reizes, kad varam un nonākam, un ir reizes, kad nevaram, kad ejam atpakaļ savās diskusijās, jo mēs joprojām neesam pietiekoši par to, izstrīdējušies, joprojām tās pozicionālās pretrunas nav novērstas, vai arī mēs neesam viņas līdz galam apzinājušies, un tāpēc mums tā cīnīšanās, savstarpējā cīnīšanās joprojām ir aktuāla, ja? Mēs neesam nemaz gatavi uz sadarbību, ja? Jo tas ir tas, ko es teicu. Tagad jau mēs saprotam, ko nozīmē sadarboties un ko nozīmē cīnīties, bet mums joprojām nav motivācijas sadarboties, bet mums ir kaut kāda ļoti noturīga motivācija cīnīties. Ja? Un dažreiz mums parādās motivācija sadarboties, bet ir reiz, kad arī šī motivācija neparādās. Un mēs sakam, ok, tā varētu, bet mēs labāk tomēr nobalsosim, ja? Nobalsosim pēc vairākuma principu. Paldies, un vai tu vari iedot piemēru privātajai dzīvei, lūdzu? Privātā dzīvē jau ir viss noteikti tieši tāpat. Es vēlētos to piemēru tādu, kur ir daudz emociju sākumā, kur ir nu ļoti grūti. Mēs sākam runāt par savām attiecībām tikai tad, kad tādām attiecībām kaut kas nav kārtībā. Respektīvi, mēs izmēģinām konstruktīvu sarunu tikai tad, kad visi citi ietekmēšanas līdzekļi vairs nestrādā. Kas ir tie citi ietekmēšanas līdzekļi, ko mēs esam izprovējušies pirms mēs ejam uz konstruktīvu komunikāciju? Mēs izmēģinām visus iespējamos strateģiskās manipulācijas līdzekļus, ja, kas nozīmē otras puses uzpirkšana vai otras puses iebiedēšana visdažādākajos veidos, ja, lai panāktu sev vēlamo. Tad, kad tas nestrādā, mēs ķeramies pie normatīvās komunikācijas, respektīvi cenšamies ieviest kārtību, atsaucoties uz tām normām, kuras mums tā kā būtu jāievērot, ja, cenšoties regulēt to otru cilvēku, saukt viņu pie kārtības, ja, atsaucoties uz tām parašām, kas pastāv sabiedrībā, ka mums vajadzētu būt tādiem vai rīkoties tā, kā citi rīkojas. Ja. Tad, kad normatīvā runāšana nestrādā, tad mēs ejam pie emocionālas ietekmēšanas paņēmieniem, mēs cenšamies ietekmēt otru cilvēku ar savām emocijām, ja, ar negatīvām emocijām, pārsvarā. Ja, un arī tad, kad emocionālas ietekmēšanas instrumenti ir izsmelti, tad dažreiz pienāk, bet lielākoties var arī nepienākt tā situācija, kad mēs sakām labi, noliekam visu malā un mēģinām aprunāties, kas te īsti notiek. Ja? Tātad mēģinām tikt skaidrībā gan ar savām emocijām, vienas puses emocijām, otras puses emocijām, gan ar normatīvo bāzi mūsu attiecībām, respektīvi, vai mums ir vienota šī normatīvā bāze, jo bieži vien katram ir savi attiecību ideāli, kurus viņš cenšas realizēt dzīvē. Ja? Izrunājam savus abu pušu stratēģiskos mērķus, ja, kas saistās ar to, ko viņi no šīm attiecībām vēlas iegūt. Ja? Un to visu izrunājot, mums rodas iespēja tad konstruēt to savu attiecību modeli, kurš ņemtu vērā pušu vajadzības, pušu izpratni par ideālo situāciju un ņemtu vērā to, kas nosaka pušu sajūtas, ja kas veido viņu emocijas. Jo kas ir jāņem vērā, ka jebkurās attiecībās ir, tā kā tādā sīpolā, ja, ir dažādi slāņi, jebkurās attiecībās ir strateģiskais slānis, respektīvi, mēs esam kopā, tāpēc, ka mums
kaut ko vienam no otra vajag. Un mēs esam kopā tik ilgi, kamēr mēs saņemam to, ko mums vajag. Vai arī mēs esam kopā tik ilgi, kamēr tā saņemšana to, ko mums vajag šeit, ir prasa mūs mazākus resursus nekā tās pašas vajadzības apmierināšana kaut kur citur. Ja? Kamēr tas tā ir, tikmēr mūsu attiecībām ir savs strateģiskais pamats, ja? Kāpēc mēs esam kopā. Mūsu attiecībām ir arī savs normatīvais pamats, respektīvi mēs esam kopā bieži vien arī tam dēļ, ka tā ir pieņemts, ka tāda ir tradīcija, un tradīcija ir ne tikai, ka ir šādas attiecība, bet tradīcija ir arī par to, kādām tām ir jābūt, ja? Tā ir tā mūsu izpratne par to, kādām tām attiecībām ir jābūt, un tas normatīvais pamatojums mūsu attiecībām mums ir ļoti svarīgs, jo šādā veidā mēs caur šīm attiecībām, šādā veidā mēs iegūstam savu normālumu, respektīvi, tas, ka mēs esam normālās attiecībās, ja citu atzītās attiecībās ar citiem cilvēkiem, tas nozīmē, ka ar mums viss ir kārtībā, ka mēs esam normāli, jo mēs varam veidot normālas attiecības, tādas attiecības, kā ir pieņemts. Ja? Un tāpēc bieži vien mums tās attiecības ar cilvēkiem ir vajadzīgas, lai mēs justos normāli. Ka ar mums viss ir kārtībā. Ja? Un, protams, attiecībām ir arī savs emocionālais slānis, mums ir noteiktas jūtas pret vienam pret otru, un mēs esam kopā, tāpēc, ka šīs jūtas mums ir vajadzīgas. Ja? Un ja šo jūtu nebūtu, tad mūsu attiecībām būtu tikai strateģisks vai normatīvs pamatojums, bet ir nepieciešams arī emocionāls pamatojums. Un tad ir jautājums labi, un kur tad ir tas konstruktīvais kodols, ja? Kāpēc mēs esam kopā? Jo ja mūsu attiecības ir tikai strateģiski pamatotas, šī viendimensionalitāte mūsu attiecības padara riskantas, ja? Jo tiklīdz es to vajadzību varējuši apmierināt citur ar mazāku resursu patēriņu, tā attiecībām zudīs jēga. Ja? Ja mūsu attiecībām ir tikai normatīvs pamatojums, tad mainoties vienas vai otras puses priekšstatiem par to, kas ir normāli, kas nav normāli, mūsu attiecībām var zust pamatojums. Un ja mūsu attiecībām ir tikai, mūsu attiecība pamatā ir tikai emocijas, tad tām emocijām mazinoties, jo nu kā, tas, kas radīja mums patīkamas sajūtas kādreiz, šoreiz tagad tas rada daudz mazākā mērā šīs sajūtas, jo pie tiem kairinājumiem mēs pierodam, un tas kairinājums ir arvien mazāks un mazāks, un tad vienu brīdi vispār tas kairinājums izzūd, ja? Un mums vairs nerodas tās pozitīvās emocijas, un atkal mūsu kopdzīve ir pakļauta riskiem, jo mūsu attiecības ir bijušas viendimensionālas, un tāpēc jautājums ir par to konstruktīvo kodolu, kāpēc mēs esam kopā, noņemot no strateģisko, normatīvo un emocionālo pusi. Ja, kas tad ir tas mūsu tas ieguvums no mūsu partnerības? Un šeit tam ieguvumam vajadzētu būt saistībā ar pašām šīm attiecībām, ar to, ka šī partnerība ir vērtība pati par sevi. Neskatoties uz to, ko mēs cits no cita iegūstam, neskatoties uz to, ko citi cilvēki par to domā, un neskatoties arī uz to, kādas emocijas tas rada, bet ka mums ir tā apziņa par to, ka mūsu kopdzīve ir dēļ tā, ka tieši šī partnerība mums ir vērtība, šī spēja būt kopā mums ir vērtība pati par sevi. Mm-hmm, paldies tev liels par skaidrojumu. Tad, kad tu stāstīji, kā mēs izprovējam visdažādākās komunikācijas, lai tiktu pie rezultāta, mēs sākam ar strateģisko, kur mēs mēģinam otru iemanipulēt, jeb piedabūt, tad mēs aizjam uz normatīvo, pēc tam arī pieķeramies emocionālajai komunikācijai, lai piedabūtu otru darīt to, ko mēs gribam.
man uzreiz parādījās divi varianti. Viens ir, kur es redzu savu komunikāciju ar bērniem. Maniem bērniem šobrīd ir 6 un 10 gadi, un man sanāk tā kā nolaist ausis un vienkārši teikt, bācis tik daudz izmantoju strateģisko komunikāciju. Un es reizēm izmantoju arī normatīvo komunikāciju, tāpēc, ka es esmu mamma un tu esi bērns, tāpēc tev būs tā darīt. Un ir bijušas reizes, kad es arī izmantoju emocionālo komunikāciju, pasakot, ka, klau, man ir baigi slikti, lūdzu, ņem un izdari šo tagad, jā, ja, teiksim, pārstāju šo darīt. Tas ir viens, tātad, kur ir tās varas pozīcija ir manā pusē. Un otrs, kur es tam redzu reālu bīstamību, ko es esmu piedzīvojusi arī pati kā padotais, ir attiecībās gan darba vidē, gan arī, kur ir kaut kāda socializēšanās, kur otram cilvēkam ir šis tā kā augstāka varas pozīcija. Vienalga, vai tas būtu, piemēram, otrs cilvēks ir slavenāks, vai otrs cilvēks ir zinošāks, pieredzējis. Nu, pilnīgi vienalga, vai vecāks, kāpēc es tam otram cilvēkam esmu iedevusi to varas pozīciju. Un tās ir situācijas, kur es redzu, ka komunikācija var izrādīties galīgi nekonstruktīva, bet tāda, ar kuru es samierinos, vai ar kuru otra puse, ja es esmu, piemēram, varas pozīcijā, dabū samierināties vai paciest. Tāpēc es ļoti ceru uz taviem ieteikumiem, un man gribētos abus divus variantus, gan profesionālajā vidē, kur otra puse, viens no mums ir varas pozīcijā, gan arī mūsu ģimenes dzīvē, kur nu, tie, kas klausīsies šo, ir vecāki, un kur ir komunikācijas grūtības ar bērniem, un dažādi vecuma tie bērni var būt, tad kā rīkoties, lai tur tas izdotos, jo tur tev pretī nav diezko sakarīgs nu, domāšanas ziņā partneris, kuram ir, teiksim, 6 gadi vai 10 gadi un daudz emociju. Nu, ar taviem jautājumiem mēs ejam arvien dziļāk tajos nosacījumos, konstruktīvas komunikācijas nosacījumos, ja pie kādiem nosacījumiem ir iespējama tā konstruktīvā saruna starp cilvēkiem, un tas nosacījums, lai cilvēki varētu sarunāties, ir abu pušu, es runāju tagad par diviem cilvēkiem, bet tas attiecās arī uz sociālām grupām, ir nepieciešams pušu līdzvērtīgums. Līdz ar to vadītājs ar darbinieku nekad nevar sarunāties. Vecāks ar bērnu nekad nevar sarunāties, tāpēc, ka abas puses nav līdzvērtīgas. Viens ir augšā, otrs ir apakšā. Es parasti lietoju vienu ļoti acīs krītošu tādu pamanām piemēru. Es saku, ārsts ar pacientu nekad nevar sarunāties, jo ārsts ir zinošais un pacients ir nezinošais. Nu, izņemot gadījumus, ja pacients arī ir ārsts, jā, bet citādi, jā. Tas pozicionālais dalījums ir tik atšķirīgs, ka tur nekāda saruna nesanāks. Tur būs tikai vai nu strateģiska runāšana, vai normatīva runāšana, vai emocionāla runāšana. Ja mēs vēlamies sarunāties, tad mums ir nepieciešams nolīdzsvarot savas pozīcijas. Tas nozīmē, ka vadītājs ar darbinieku, ja viņš vēlas sarunāties, tad viņam ir jāpiedāvā šo sarunu vadīt nevis no vadītāja darbinieku pozīcijām, bet no kolēģu pozīcijām. Kolēģis ar kolēģi var sarunāties, jo viņi ir līdzvērtīgi, ja, viņiem, kā saka, acis ir vienā līmenī. Vadītāja saruna darbinieki vienmēr būs no augšas uz leju. Un tieši tas pats ir arī attiecībās ar bērniem. Vecāka pozīcija ir dominējoša, bērnu pozīcija ir pakļauta. Dominējošais ar pakļauto nevar sarunāties. Līdz ar to mēs no dominējošām pozīcijām strateģiski manipulējam ar saviem bērniem, uzpērkot viņus vai piedraudot viņiem normatīvu, mēs manipulējam, jā, sakot, ka tāda ir kārtība, ka vecāki ir jāklausa un jāciena. Jā. Un, protams, mēs emocionāli manipulējam, izrādot savas emocijas, jā, izrādot savas dusmas, jā, visi vecāki labi zina, kā izrādot savas dusmas, ir iespējams ietekmēt bērnus. Es papildināšu arsenālu, asaras arī. Jā, pretējais arī asaras labi strādā. Mm-hmm. Ja? Bet ja mēs gribam ar bērnu sarunāties, tad mums ir jāspēj ar viņu izveidot līdzvērtīgas pozīcijas un runāt kā līdzīgam ar līdzīgu. Ja? Runāt ar viņu kā diviem līdzvērtīgiem
ģimenes, kas ir mūsu mazā sociālā sistēma, kurā mēs dzīvojam, kā šīs sistēmas diviem līdzvērtīgiem dalībniekiem. Ja? Tas nenozīmē, ka mums ir savas attiecības ar bērnu jāveido šādi, ja? Bet tas nozīmē, ka sarunas brīdī mums ir jāmaina ierastais pozicionējums uz šo te līdzvērtīgo pozicionējumu. Un tas ir tas nosacījums, kritiskais nosacījums. Mēs spēsim sarunāties tikai tad, ja spēsim atzīt otru par sev līdzvērtīgu. Tikai tad, jo sarunāties var tikai līdzvērtīgai. Un tagad tas pirmais, ar ko tu vēlējies, lai es atbildu, un tas ir tas, bet vai mēs maz to gribam? Vai mēs vēlamies atzīt citu par sev līdzvērtīgu? Un ir situācijas, kad mēs to nemaz nevēlamies, jo mēs neuzskatām viņu par sev līdzvērtīgu. Ja, tajā konkrētajā jautājumā, par kuru mums jārunā. Un tas nozīmē, ka šajā konkrētajā jautājumā ar cilvēku, kuru es nespēju uzskatīt par sev līdzvērtīgu, mums saruna nenotiks. Mums būs cita veida komunikācija. Vai arī pretēja situācija. Viņš mani nepieņem kā sev līdzvērtīgu. Viņš ar mani runā vai nu no dominējošās pozīcijas vai nu no pakļautās pozīcijas. Atkal saruna mums nesanāks. Tāpēc, ka viņš nespēja pieņemt mani kā sev līdzvērtīgu. Ja es esmu tajā varas pozīcijā, ja es esmu vadītājs, ja es esmu vecāks, tad tur izlīdzsvarot no manas puses, to ir krietni vienkāršāk, ja es eju otram cilvēkam ar piedāvājumu izlīdzsvarojam. Nu, vismaz man tā šķiet šobrīd. Bet ko man darīt, ja man ir vajadzīga konstruktīva komunikācija un es esmu tajā pakļautā pozīcijā. Es esmu tas bērns, es esmu tas padotais, es esmu tas pacients. Kādi ir veidi, kā es varu izlīdzsvarot vai vismaz mēģināt izlīdzsvarot, lai man ir kaut kādas izredzes, ka man izdosies izlīdzsvarot, ka mēs abi turpināsim sarunu, nevis ka mani uz kaut ko piedabū, bet ka mēs kopā risinām. Iespējas ir divos virzienos. Tas viens virziens ir saistībā ar to, ka mūsu attiecībām vienmēr ir divas puses. Mūsu attiecības veidojas gan sociālo lomu līmenī, nu, piemēram, sociālā loma ārsts un sociālā loma pacients. Ja, tas ir tas loma dalījums. Un tad, kad ārsts runā ar pacientu, kā ārsts ar pacientu, tad tā ir komunikācija starp sociālām lomām. Divas sociālas lomas savstarpēji runājas. Ja? Bet otrs līmenis ir personība līmenis. Neskatoties uz to, ka mēs katrs pildam noteikti sociālu lomu, mēs arī esam personības un cilvēki. Ja? Un līdz ar to ārsts ar pacientu nekad nevarēs sadarboties tajā sociālo lomu līmenī, jo tās lomas nav atceļamas. Ja? Bet ārsts ar pacientu var sadarboties personības līmenī. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ārsts uztver savu pacientu kā sev līdzvērtīgu personību, tādu pašu personību kā viņš, un divas līdzvērtīgas personības var sadarboties šajā te personību līmenī. Un tā arī ir tā iespējamā ārsta un pacienta sadarbība. Kā tad var sadarboties ārstniecības procesā ārsts un pacients? Atbilde ir, kā divi cilvēki viņi var sadarboties. Bet viņu sadarbība sociālo lomu līmenī, protams, nav iespējama, jo tur būs no augšas uz leju. Ja? Savukārt, tas otrs virziens ir saistīts ar to, ka mēs tajā brīdī, kad kāds runā ar mums no dominējošām pozīcijām, ko mēs darām? Vai nu mēs mēģinām tam otram pierādīt, ka mēs esam tādā pašā pozīcijā kā viņš, respektīvi, ka mēs esam līdzīgi viņam, vai arī mēs cenšamies viņam pierādīt, ka viņš ir tāds pats kā mēs, respektīvi, vai nu mēs cenšamies sevi pacelt līdz viņa līmenim, vai nu mēs cenšamies viņu pazemināt līdz savam līmenim. Pieredzē ir sastopam abi gadījumi. Manā pieredzē vairāk es esmu pats sastapies ar šo te pazemināšanas stratēģiju.
Ja? Un kādos veidos tas notiek? Nu, tas ir noteikti veidos, kad otras puses noniecināšana, apšaubīšana, ak, tu esi eksperts, kas tu par ekspertu, ko tu vispār no tā saproti, ja? Kāpēc cilvēks to dara? Tāpēc, ka viņš nevēlas komunicēt ar mani no apakšu uz augšu, un viņam šķiet, ka risinājums ir manis dabūšana uz leju, ja? Jo ja viņam izdos... Un vai tas ir risinājums? Nu, šķiet, ka nē, ja? Tāpēc, ka tajā brīdī, kad tu jūti, ka tevi mēģina pazemot, pazemināt un pazemināšana noteikti caur pazemošanu, tiešu vai netiešu atlāt, vai tu jau pretojies tam, ja? Tu nepieņem šādas te attiecības. Ja? Un tajā pašā laikā, tad, kad nezinošais cenšās pierādīt, ka viņa nezināšana ir tikpat vērtīga kā tava zināšana, tu to viņa mēģinājumu sevi pacelt arī nepieņem. Un tāpēc tas risinājums ir vienošanās par to, no kādām pozīcijām mēs šo te līdzvērtīgām pozīcijām mēs varētu to risināt. Respektīvi, kādos jautājumos mēs esam līdzvērtīgi un varam runāt kā līdzīgs ar līdzīgu. Kas tā ir par pozīciju, kurā mēs esam līdzīgi citām? Ja? Un vai nu mēs to atrodam profesionālajā līmenī? Nu, es nezinu, es runā uzņēmumu vadītājs ar darbinieku, kuru tas pozicionālais dalījums ir krasi atšķirīgs, bet tā sarunas tēma ir tāda, kurā abi divi ir vienādi eksperti. Un var runāt kā divi eksperti vienā līmenī. Ja, jo vadītājs kādreiz to ir darījis un darbinieks to tagad dara, un tad viņi šo sarunu risina nevis no vadītāja darbinieku pozīcijām, bet no bijušā eksperta un pašreizējā eksperta pozīcijām, bet no vienlīdzīgām pozīcijām. Ja? Viņi nolīdzsvaro, bet tas attiecās tikai uz šo te sarunas jautājumu. Ja? Vai arī, ja profesionāli nevar atrast to, kā nolīdzsvarot attiecības, tad vienmēr mēs varam runāt kā cilvēki. Ja? Aprunāsimies kā cilvēki. Un tas nozīmē kā līdzvērtīgi cilvēki, no līdzvērtīgām pozīcijām. Un tādā veidā mēs tās attiecības varam nolīdzsvarot, un tad tā saruna ir iespējama. Ja? Protams, sarunas gaitā tās attiecības, viņas jau nav iecementētas. Ja? Mēs tā kā vienojamies, ka mēģināsim runāt kā kolēģis ar kolēģi, bet pilnīgi dabiski, ka sarunas norisē, vadītājs ies uz augšu un darbinieks ies uz leju. Un tas nozīmē, ka tam, kurš ir iniciators, viņam ir jākontrolē tas līdzsvars. Ja? Tas līdzsvars ir dinamisks, viņš nav statisks, ja? Kad mēs tā nosakām un viss, nē, mums visu laiku viņš nu, tas ir tā kā līdzsvara svaros. Mums visu laiku ir jāskatās, kura puse kļūst vieglāka, un tad uz tās ir jāuzliek papildus atsvariņš, lai atkal tie līdzsvaru svari nolīdzsvarotos. Ja? Attiecības kā svari. Tas ir ļoti vērtīgs ieteikums, un man tieši gribas vairāk vēl tos tādas idejas par situācijām, kur cilvēks ir zemākas varas pozīcijā un viņam ir jāatrod veids, kādā izlīdzsvarot, lai dabūtu to konstruktīvo komunikāciju. Es minēšu dažus, ko ņemot vairāk, ko tu tikko stāstīji, es ieraudzīju, kāpēc man ir izdevušies rezultāti diezgan sarežģītās situācijās, kur es nu, intuitīvi esmu kaut ko izlīdzsvarojusi. Un varbūt tev ir vēl citi piedāvājumi cilvēkiem, jo mums tik daudz, kas ir jāatrisina, kur mēs esam savā veida neizdevīgākā pozīcijā, varbūt tas var palīdzēt. Nu, piemēram, pirms gana daudziem gadiem mums ar vīru bija jādodās uz certifikācijas eksāmenu, jālido Cīriha, Ņujorka, mēs čekojamies iekšā pie automāta, un pēkšņi tas automāts nu, man iečeko un par vīru paziņo, ka viņš ir izmests no lidmašīnas un ka mums ir jāiet pie tātad, iečekošanās aģenta. Mēs pieejam, mums pasaka, jā, viņš ir nocelts no lidmašīnas, ko mēs nesaprotam, kāds ir iespējams. Es pirku abas divas biļetes vienādi, klase ir pilnīgi vienāda, līdz ar to, kas tas tāds tagad ir. Ka tāpēc, ka mēs esam abi kopā, viņi pasaka vēl, ka mēs abi esam līdz ar to nocelti. Ja mēs abi kopā izmantojam vēl vairāk, viņiem ir overbookings, līdz ar to viņiem vajag tur savus pasažierus iedabūt iekšā, un te vēl ir izcila situācija, kur mūsu abus var izmest ārā. Un šobrīd tas cilvēks, kas strādā par iečekošanās aģentu, ir
varas pozīcijā, jo viņi var izlemt, ko un kā darīt. Un mēs saprotam, ka mēs nokavēsim eksāmenus. Eksāmenis maksā baisu naudu, mēs uz viņu esam pamatīgi gatavojušies, mēs esam saorganizējuši bērnu abu divu, toreiz mums bija viens bērns, bērnu pieskatīšanu, un ir skaidrs, ka mēs šo eksāmenu, ja mēs viņu neliksim tagad, mums nebūs nekāda iespēja viņu pārcelt, mēs visu šo te ielikto naudu zaudēsim, mums vajadzēs maksāt visu vēlreiz un pēc gada atkal to darīt. Un es izmēģinu visu, kā tu teici, strateģiskā komunikācija, normatīvā komunikācija, emocionālā komunikācija, visu izprovēju tur. Nekas nestrādā. Un tad tajā savā lielajā izmisumā es vienkārši vienā brīdī tai sievietei sāku, ka klausies, ja tu būtu manā vietā kā pasažieris, es zinu, tu mani no tās lidmašīnas neizmeti. Tur vienkārši, tur sistēma varbūt ir izmet, bet nu, es viņai saku, ka es saprotu, ka tu to neizdarīji, ka sistēma izdarīja. Tad man tev ir lūgums, ja tu būtu manā vietā un tev būtu tas eksāmens jānokārto, vienkārši tu zaudētu ļoti lielu naudu, ko tu darītu manā vietā? Un tajā brīdī notika kaut kāds klikšķis, viens viņa pateica, zini, Nu, tu ej uz to geitu tik un tā, nu, tā kā tu vari, un tad tu vari vienoties ar to cilvēku, kurš vēl strādā tajā geitā. Bet es tagad tev pierakstīšu klāt tur kaut kādu papildinājumu informatīvo, nu, ja gadījumā tomēr būs tā viena vieta, ka jūs tiksiet tajā lidmašīnā iekšā. Varbūt ir vēl kaut kādi gaidītāju cilvēki, bet viņi cik, es pierakstīšu tā, lai ir augstāka jums tā iespēja. Un mēs tikām tajā lidmašīnā eksāmeni nokārtojām viss kārtībā. Protams, tā bija arī laimes spēle, jo varēja nebūt tās vietas, bet varēja redzēt, cik ļoti izmainījās viņas rīcība tajā brīdī, kad es ar savu lūgumu viņai, nu sanāk, laikam, ka sanāca, palīdzēt viņai iedomāties, ka viņa ir manā vietā. Un tā kā tad sanāca pieslēgt viņas domāšanu, kāds tad ir risinājums, ja viņa ir manā vietā. Ko tad var darīt? Un otra situācija man bija pirms 11 gadiem, kad man bija nopietna diagnoze. Un es toreiz izgāju caur 9 ārstiem, un tur bija ļoti skaidri, tev ir tikai jādara šādi un citādāk nav iespējams. Es neiešu tagad detaļās. Un tad... Arī tad visu laiku šie te norādījumi no augšas uz leju, nu, tā kā nerēķinoties ar to, ka man ir neskaidrības, ka man ir vajadzīgs vairāk informācijas. Un tad tā komunikācija uzlabojās brīdī, kad es ārstam teicu, arī, ja tu šobrīd konsultētu savu meitu, ko tu tad darītu? Ja tu konsultētu cilvēku, kuru tu ļoti mīli, ko tu tad teiktu? Un tā pamazām vienkārši mēs nonācām jau līdz tam, ka patiesībā ir arī citi varianti. Tie ir maziņi, bet vismaz pavarās kaut kādas iespēju durvis. Vai tev, es nezinu, varbūt tās tie nemaz nebija šie te, ka mēs izlīdzsvarojām, es no sava zemākas pozīcijas, nu, tā kā kaut vai uz brīdi izlīdzsvaroju, ka tur mums pavarās iespēja konstruktīvai komunikācijai. Varbūt tev ir citi piemēri. Kā vēl to var izstīt? Tev piemēri bija ļoti labi. Es vispārējais piemērs. Mēs ieejam veiklā nopirkt, nezinu, ūdens pudeli. Ja mēs varam to izdarīt bez problēmām, mēs varam atrast, Kur tas atrodas. Cena ir ok, rindas nav garas, norēķināšanās notiek. Mēs varam izdarīt šo pirkumu, neveidojot attiecības ar pārdevēju. Mums nav vajadzīgas attiecības, ja? Jo mēs tiekam galā arī bez attiecībām. Taču, tiklīdz mums ir problēma, nevaru atrast ūdeni, cena ir nesamērīga, rinda ir gara, nestrādā, nezinu, karšu lasītājs, ja? Tā mums ir jāsāk komunicēt, jo tai problēma ir vajadzīgs risinājums. Komunicēt nozīmē veidot attiecības. Attiecību veidošanas procesā ir kaut kāds starta piedāvājums. Nu, tad tas starta piedāvājums ir vai, nu, es runāju ar pārdevēju no varas pozīcijām, ja, jo pircējam vienmēr ir taisnība, viņam man ir jāpakļaujas, lielākoties... Tie maitas nepakļaujas, kāpēc? Tāpēc, ka šajā brīdī viņš tiek pazemināts un nereti arī pazemots un tīri dabiski viņš cīnās par savu identitāti, viņš cīnās pret šo pazeminājumu un viņš nedara to, ko viņš varētu izdarīt, kāpēc? Tāpēc, ka viņam nav pieņemama šāda veida attiecības. Ja? Es varu... izvēlēties pretējo stratēģiju, respektīvi lūdzu, ja, no lūgt viņu,
Tad nevis pieprasīt, bet no apakšas viņu kaut ko lūgt. Šī stratēģija strādā jau daudz labāk, tāpēc, ka šajā brīdī es šo pārdevēju esmu pacēlis uz augšu, no viņa daudz, kas ir atkarīgs. Tā problēma ir tā, ka tad, kad tu cilvēku uzliftē uz augšu, tad viņš grib vēl augstāk, un tā vietā, lai tev palīdzētu, viņš ir nolēmis izbaudīt savu slavas mirkli. Ja? Un ko viņš sāk darīt? Viņš sāk tev izteikt aizrādījumus, norādot uz tavu nesaprašanu. Nu, kā var neatrast? Ja? Nu, rekur, paņemiet acis, ja? Un rekur stāv tas ūdens. Ja? Viņš izbauda savu slavas mirkli, kas, protams, rada mums papildus pazeminājumu, kas apdraud mūsu identitāti. Mēs sadusmojamies, ja, un atkal mēs esam konfliktu atrisinājuši. Ja. Un mēs varam to risināt kā līdzīgs ar līdzību, kā sadarbības partneri. Ja. Un tavos piemēros, tas, ka tu uzdod jautājumu, kā tu rīkotos manā vietā, ja, tātad, ko mēs darām? Mēs prasām padomu. Ja. Tātad padomu prasīšana ir tā rīcība, bet lai šis padomu prasīšana nostrādātu un vestu mūs pie sadarbības, mums ir nepieciešams kaut kas, kas mūs vieno, kaut kas vienojošs. Jo tikai balstoties tajā vienojošajā, mēs varam sākt kaut ko darīt kopā. Ja, un tāpēc manā grāmatā plaši es runāju par to, ko sauc par komunikācijas platformu, ka divi cilvēki var sadarboties, ja viņiem ir kāds vienojošais pamats zem kājām. Ja? Un tās versijas tām platformām ir daudzas, bet tā izplatītākā versija ir kopējās pieredzes platforma. Ja mūs abus vieno līdzīga pieredze, tad balstoties šajā līdzīgajā pieredzē, mēs pirmkārt esam līdzīgi, jo mums ir vienāda pieredze. Ja? Un balstoties šajā vienādajā pieredzē, mēs varam cits ar citu sadarboties kā līdzīgs ar līdzīgu. Tā pieredze mūs vieno. Tas ir tas pieredze platforma. Ja? Un tāpēc, ja mūsu padoms ir nevis kā aicinājums, kā lūgums, bet ja mūsu padoms ir kā balstās tajā, ka otrs cilvēks var iedomāties sevi mūsu situācijā, tajā pašā pieredzē, tad viņš var sniegt mums kolēģiālu, draudzīgu padomu, kā viņš šādā situācijā rīkotos, ja, balstoties tajās zināšanās, kas viņam ir, un mēs saņemam no viņa risinājumu, piedāvājumu tam visam. Paldies par skaidrojumu. Man ar tavu grāmatu ir viena nopietna problēma, ka tā nav angliski, jo man būtu svarīgi, ka mēs ar vīru abi divi varam lasīt. Es jau, protams, lasīšu detalizēti, un tava grāmata būs piesvītrota pilna ar to atzīmētajām būtiskajām vietām, kas man tur labāk jāpadomā vai jāatcerās ir. Bet tas ir tik grūti viņu tulkot angliski otram cilvēkam, un es jau zinu, ka pēc šīs sarunas mums ar vīru ir tāda tradīcija, ka es, tad, kad ierakstu jaunās cilvēku jaudzes epizodes, tad es ar viņu padalos ar svarīgākajām atziņām, un šobrīd mana problēma ir, ka es esmu pierakstījusi 4 lapas, turklāt ļoti nesakarīgā rokrakstā, ļoti steidzoties, pēc tam nevarot pabeigt domu, jo tu atkal stāsti nākamo super svarīgo lietu, kas man ir jāpieraksta. Un kādas vispār ir izredzes, ka tev grāmata varētu būt angliski? Es neesmu par to domājis, tāpēc, ka man bija, īstenībā bija ļoti svarīgi to grāmatu rakstīt tieši latviski, jo man gribējās par šo lietu izstāstīt latviešu valodā. Turklāt man gribās nedaudz latviskot terminoloģiju, jo tā problēma ar terminoloģiju ir tāda, ka kamēr šī terminoloģija ir abstrakta, mēs bieži vien ar vienu un to pašu terminu mēs saprotam ļoti atšķirīgas lietas. Un mēs it kā runājam par vienu un to pašu, bet īstenībā katrs runājam par savu. Ja, mums ir ļoti daudz semantisku pārpratumu. Nu, kaut vai... Nu, tas pats vārds komunikācija. Es jau mūsu pirmajā
ieraksts sesijā teicu, ka es cenšos šo vārdu latviskot. Jo komunikācija ir no latīņu komunis, kas nozīmē kopējs. Tātad komunikācijā notiek kaut kāds process, kura rezultātā tie, kas bija pats par sevi, tagad ir viens veselums, tagad ir kopā. Ja? Mums bija katram savas domas, tagad mums ir kopējas domas. Mums bija katram savas viedoklis, tagad mums ir kopējas viedoklis. Ja? Mums bija katram savas intereses, un mēs atklājām, ka mums ir kopējas intereses. Ja? Un ka mūsu atšķirīgās vajadzības tomēr ir ļoti līdzīgas. Ja? Mēs bijām katrs par sevi, un tagad mēs esam kopā. Un tad es piedāvāju latīnisma komunikācija vietā lietot vārdu kopīgošanās. Runa ir par kopīgošanos. Ja, un šiet, nu vai nav vienalga, kā to procesu apzīmē. Nu, process jau no tā nemainīsies. Un es saku, man šķiet, ka mainīsies gan. Iedomājies, kad mēs organizācijā domājam nevis par organizācijas komunikācijas stratēģiju, bet mēs domājam par organizācijas kopīgošanās stratēģiju. Kad mēs runājam nevis par iekšējo un ārējo komunikāciju, bet mēs runājam par iekšējo kopīgošanos un ārējo kopīgošanos. Ja, un mēs sakām nevis valdības komunikācija ar sabiedrību šajā jautājumā bija neveiksmīga, bet mēs sakām, valdībai neizdevās kopīgoties ar sabiedrību šajā jautājumā. Ja? Un mēs esam nevis komunikācijas speciālisti, tas mūsu amata nosaukums, bet mēs esam kopīgošanās speciālisti. Mainījies nav tikai vārds. Mainījusies ir izpratne, ko šis vārds apzīmē, uz ko šis vārds norāda. Ja? Un tāpēc, mainot vārdus, mainās arī izpratne. Un tāpēc man bija svarīgi to grāmatu rakstīt tieši latviešu valodā, lai mums būtu kopīga izpratne par to, par ko pašlaik mēs katrs, lietojot vienu un to pašu vārdu, saprotam ar šo vārdu kaut ko ļoti, ļoti atšķirīgu. Edmund, es jau man šķiet to jautājumu uzdevu tev iepriekšējā reizē, bet varbūt pa 3 gadiem kaut kas ir mainījies. Es apskaužu katru, kurš pie tevis var mācīties savu uzņēmumu ietvaros. Man liekas, ka tas ir kaut kā tāda iespēja, ko nevajag laist garām, un vajag vēl kāreiz veicināt, lai dabūtu tādu iespēju. Bet ko darīt tiem cilvēkiem, kur uzņēmums neorganizē mācības kopā ar tevi, viņiem bez grāmatas lasīšanas, ko noteikti ir jādara, pati lasu, citiem iesaku. Kādi vēl ir viņu iespējamie varianti mācīties pie tevis? Jo viena lieta ir izlasīt, bet tad ir nu, tie praktiskie treniņi arī varētu būt ļoti noderīgi. Ik pa brīdim ir atrodami publiski kursi, kur ir iespējams klausīties mani vai nu tiešsaistē vai arī klātienē piedalīties. Tas nav pārāk bieži, bet nu, vismaz 2 reizes gadā šādi publiskie kursi ir pieejami, uz kuriem tad var pieteikties katrs interesents neatkarīgi no tā, vai viņa darba vieta ir tajā interesēta vai nav interesēta. Un kur to informāciju atrast? Un kā būt drošam, ka, ja, piemēram, tagad tas brīdis vēl nav, bet būs pēc kāda laika, ka to informāciju saņemšu? Nu, tad jāsaka līdz publiskai reklāmai. Martā vai tas būs tikai aprīlī, ir tāda lekciju platforma OpenLV, kurā arī manas lekcijas par konstruktīvu komunikāciju būs sāku. Es visticamāk sākot ar martu vai aprīlu būs pieejamas. Un vai tu arī dalies ar šo informāciju kaut kādās savās platformās, es nezinu, mājaslapā, sociālajos mēdījos? Es rakstu grāmatu. Tu rakstu grāmatu, tev nav laika tam.
Labi. Uz to brīdi, kad mēs publicēsim šo epizodi, mūsu komanda tev pajautās, ja tev ir zināms, kur tā informācija ir citās platformās publicēta, lai mēs varam vienkārši padalīties ar cilvēku, lai paskatīties. Jā. Attiecībā uz ir darbnīcām, jo viņu mājaslapā jau visi apraksti ir ievietoti. Jā. Un tad, Edmunda, kā ar tevi sazināties organizācijām, kas vēlas šīs te mācības organizēt pie sevis ar tavu palīdzību? Jā, rakstiet man. Te būs jānorāda man sēpasts, rakstiet man. Jā, tu var arī pateikt, jo ir cilvēki, kas šo klausās audio. Jā, gaužām vienkārši, tā kā mans uzvārds absalons@gmail.com. Mm-hmm, ļoti labi. Un mums vēl ir nedaudz laika atlicis līdz sarunas beigām, tāpēc es nelaidīšu garām iespēju izžmiekt no tevis pēdējo vērtīgo kripatu, ko šajā laikā var izžmiekt. Un tas būs bez visa tā, ko tu stāstīji. Kādas vēl ir galvenās kļūdas, kas mums traucē tikt pie komunikācijas, kas mūs noved pie foršākiem rezultātiem? Bez tā visa, ko jau tu teici par šīm te kļūdām, un es lūgtu tev izvēlēties vēl tādas, kur pat jau pašas kļūdas apzināšanās ir sava daļa no risinājuma, ka tas jau mūs ved uz priekšu. Nu labi, tad es pieminēšu vienu ļoti būtisku lietu. Mēs esam paraduši domāt, ka mērķis ir svarīgāks par procesu. Mēs ļoti daudz domājam par mērķiem, mēs cenšamies būt ļoti mērtiecīgi. Konstruktīvā komunikācijā viss ir pilnīgi otrādi. Process ir svarīgāks. Mums ir vairāk jādomā par to, ko mēs darīsim un kā mēs darīsim, jo tad, ja mēs to darīsim pareizā veidā, tad arī mēs to mērķi sasniegsim. Mēs esam paraduši domāt, ka ja mērķis ir labs, tad ir viena alga, ar kādiem līdzekļiem to mērķi sasniedz. Bet es saku, labu mērķi nevar sasniegt ar sliktiem līdzekļiem. Mēs galu galā sasniegsim kādu sliktu mērķi. Mums ir vairāk jādomā par to, ko mēs darām un kā mēs darām. Tā ir tā kļūda, ka mēs vairāk domājam par to, ko mēs gribam iegūt, ko mēs gribam panākt. Un mazāk par to, kā to izdarīt? Man te ir viena maza problēma, man kā cilvēkam, kurš ir ļoti orientēts uz mērķi, ka es saprotu no citām savām pieredzēm, ka process tā ir arī ļoti būtiska sastāvdaļa, bet zinot, ka man ir maz laika un komunikācijas mērķis pirmām kārtām manā uztverē ir, nu, tā kā, ja runa par kaut kādu lietu risināšanu, nokļūt pie risinājuma, un tagad tu piedāvā orientēties uz procesu, es redzu tam pozitīvos iegumus, par to nav runa. Bet man ir sava veida raizes, ka tagad nu tik mēs te procesēsimies, nu tad mēs te tikai runāsimies un pie jēgas nenokļūsim. Var palīdzēt man tikt ārā no šī te nepatīkamā stāvokļa, jo es jau saprotu, ka tā nevajag domāt, bet nu ko izdarīt tās domas, man tādas ir galvā, kaut kur viņas tur sēž. Mm-hmm. Konstruktīvas komunikācijas gadījumā tas ir ļoti vienkārši tāpēc, ka pati komunikācija ir attiecību veidošanas process, un mērķis ir partnerības attiecības. Respektīvi, konstruktīva komunikācija ir paredzēta tam, lai mums veidotos partnerība, un tas nozīmē, ka mums tas process ir jāveido tā, lai šādas attiecības tik tiešām veidotos. Tas mērķis ir nevis kaut kāda konkrēta gadījuma, ja problēmas risinājums. Tas konkrētais gadījums, tā konkrētā problēma šajā gadījumā ir tikai iegans tam, lai mēs veidotu savas attiecības. Un tāpēc tā attiecību veidošana ir svarīgāka par pašas problēmas atrisināšanu. Jo, ja mēs tās attiecības izveidosim, mēs to problēmu arī atrisināsim. Bet mēs varam to problēmu atrisināt, neizveidojot attiecības. Un tad mēs nebūsim sasnieguši savu komunikatīvo mērķi. Mēs būsim sasnieguši tikai savu praktisko mērķi. Un tad vienmēr tajos svaru kausos ir, kas mums šajā brīdī ir svarīgi, praktiskais mērķis vai attiecības ar šo konkrēto cilvēku. Un ja šīs attiecības mums ir svarīgas, tad mums uz viņām ir jāstrādā. Ja mums ir svarīgs tikai praktiskais mērķis, nu tā kā mans mērķis ir iet veikalā un nopirkt ūdeni. Man nav vajadzīgs attiecības ar pārdevēju.
tad, protams, es aizēju un nopērku to ūdeni, es neveidoju attiecības ar pārdevēju. Ja? Bet tajā pašā laikā, ja es uz šo savu piemājas veikalu eju katru otro dienu, tad es saprotu, ka es eju ne tikai, lai nopirktu to, kas man ir vajadzīgs, es eju, un lai izveidotu attiecības ar tiem cilvēkiem, kas tur strādā. Un tad jautā, apriekš, kam tev tās attiecības ar viņiem? Un man atbilde ir, šīs attiecības ar šiem cilvēkiem uzlabo manu dzīves kvalitāti. Es vienkārši jūtos labāk, ja ieejot veikalā mēs sveicināmies, aprunājamies par notikumiem mūsu apkārtnē, ne? Ja man iesaka kaut ko pirkt, un vai gluži pretēji kaut ko neiesaka pirkt, es to daru ne jau tāpēc, lai izvairītos no nepareiziem pirkumiem, es to daru tāpēc, ka dzīve līdz ar to kļūst pilnvērtīgāka. Tu neesi viens, tu esi kopā ar citiem cilvēkiem. Es varu tikai parakstīties zem šiem vārdiem. Kādreiz es gāju uz veikalu, vienkārši es gāju uz veikalu, jo nu, es esmu viņu klients, viņiem ir man jādod tas, ko es gribu. Līdz mēs savā apkārtnē atklājām turku tādu nelielu veikaliņu. Un šie cilvēki paši ļoti draudzīgi, nu, viņi arī māka veidot attiecības, lai biznesa labāk ietu no rokas, bet bija diezgan tā viegli ar viņiem sadraudzēties. Un tas notika laikā vēl pirms Covida, un tad iestājās Covids, un vienā brīdī mēs sapratām, mēs varam piezvanīt uz veikalu, mēs varam sarunāt, ka viņi saliks mums jau iepirkumu maisu, ja garīmā brauks garām vēl atvedīs to. Viņi jau zināja manu ļoti, ļoti izvēlīgo gaumi attiecībā uz augļiem, dārzeņiem, līdz ar to tur nebūs viskaut kādi iemesti iekšā, bet tieši tādi tā kā der man, un to attiecību veidošana nebija balstīta uz to, ka es ceru, ka man kādreiz no viņiem būs iegums, bet patiešām tā ikdienas komunikācija, ejot uz to veikalu, vienkārši ir krietni patīkamāka, viņiem ir labāks garas stāvoklis, man ir labāks garas stāvoklis, un šobrīd mēs esam pārcēlušies uz jaunu dzīvesvietu, pilnīgi citā valsts daļā, un arī es mēģinu saprast, kā es varētu vēl foršāk izveidot attiecības ar cilvēkiem, nu tajās nelielajās bodītēs, jo lielveiklā tur vienkārši cilvēki visu laiku mainās, tur nav tā, ka es divas reizes pēc kārtas redzēšu vienu un to pašu darbinieku. Tā kā liels tev paldies par šo atgādinājumu. Es gribu iestarpināt par to, ko tu teici, ka jo ļoti svarīgi, ko tu piezīmēji, ir, ka mēs veidojam attiecības agroja vēlu atmaksājas, bet mēs neveidojam attiecības, lai viņas atmaksātos. Jo tā būtu tā strateģiskā pieeja, kāpēc es sveicinu pārdevēju, kāpēc es ar viņu runājos, lai no tā gūtu kādu labumu. Nē, ja, atceries, es teicu, tas konstruktīvais kodols. Es veidoju attiecības, lai šādas attiecības būtu. Neatkarīgi no tā, vai viņas atmaksāsies vai neatmaksāsies. Jo īstenībā viņas atmaksāsies jau pašā šajā faktā, ka šādas attiecības ir. Ka tev tā dzīves kvalitāte līdz ar to ir. Ja? Tur jau viņas atmaksājas. Un tas ir tas konstruktīvais kodols. Veidot attiecības dēļ attiecībām. Kas liekas bieži vien bezmērķīga padarīšana. Ja? Es veidoju tikai vajadzīgās attiecības. Attiecības, no kurām es varu kaut ko iegūt. Ja? Tā ir tā patērējošā attieksme pret citu cilvēku. Ja? Un tad ir tas jautājums, vai cits cilvēks mums ir instruments kaut kādu mērķu sasniegšanai, vai cits cilvēks pats par sevi ir mūsu mērķis, tā būšana kopā ar šo citu cilvēku. Punkts. Jā, lieliski. Tava grāmata saucās Konstruktīvā komunikācija prasme veidot dialogu. Kas ir izdevniecība šai grāmatai? Izdevniecības Zvaigzne. Tāpat kā iepriekšējām grāmatām, jā. Tātad visās izdevniecības Zvaigzne grāmatnīcās to vajadzētu spēt iegādāties? Visās grāmatnīcās un ir arī elektroniskā versija. Ir arī elektroniskā Jā. Versija, lieliski. Un tad mans noslēguma jautājums ir tāds. Tu, rakstot šo grāmatu, izmantojot savas zināšanas, iespējams, ka šīs grāmatas veidošanas procesā ieraudzīja tur vēl kādu pērli, kas tev pašam ļoti noderēja attiecībā uz komunikāciju, vai es ar mieru padalīties ar kādu no šīm te pērlēm, kas tev pašam bija ieguvums, pateicoties tam, ka tu šo grāmatu uzrakstīji? Būtībā šo grāmatu rakstīju divas reizes.
Es iesāku viņu rakstīt tad, kad sākās Covid, un mums visiem parādījās daudz vairāk brīva laika. Ja? Es domāju, oh, lieliski, lieliski iespēja uzrakstīt grāmatu. Jo no vienas puses man ir brīvs laiks, un no otras puses man ir visapkārt lieliski piemēri, kā nevajag darīt. Ja? Respektīvi, es sāku rakstīt šo grāmatu, analizējot publisko komunikāciju, kas bija Covid laikā. Tur vakseri pret antivakseriem, tur sejas masku nēsētāji pret nenēsētājiem, veikalu slēdzēju pret atvērējiem. Ja? Tur bija tik lielisks empīriskais materiāls, uz kura analizēt to, kā mēs komunicējam cits ar citu, kā mēs visu laiku aicinām uz dialogu, Un kāpēc tam viļamies, ka tas dialogs mums nesanāk. Ja? Un es jau biju praktiski nu, kādas divas trešdaļas no grāmatas uzrakstījis, kad atnāca 2022. Gada 24. Februāris. Pēc kura es vēl kādu nedēļu mēģināju pēc inerces turpināt kaut ko rakstīt, un pēc tās nedēļas es sapratu, ka tas, ko es esmu uzrakstījis, tas vairs nav aktuāli. Ja, ir lietas šajā pasaulē, kas ir daudz, daudz svarīgākas. Un ko es izdarīju? Es to izmetu miskastē un nolēmu un uzrakstīju izdevniecībai, ka 1. Septembrī nevarēšu nodot manuskriptu, jo esmu nolēmis rakstīt citu grāmatu. Un tad intensīvi pieķēros jo, un uzrakstīju grāmatu, kur analizē to vai... Vispār mums ir iespēja konstruktīvi sarunāties un nonākt pie risinājumiem, kas būtu visu interesēs. Un tā galvenā atziņa, pie kuras es esmu nonācis, ir tā, ka jā, tāda iespēja mums ir. Tie nosacījumi, kas ir jāievēro, lai veidotos konstruktīvu saruna, mums visiem ir labi zināma, saprotami, ir nepieciešams tikai sistematizēt to visu. Taču es neguvu pārliecību, ka mēs to vēlamies. Ja? Jo ne viss, kas mums ir iespējams, mums šķiet arī nepieciešams. Man šķiet, es tikko kā pēdējo teikumu savā grāmatā nocitēju. Edmund, sirsnīgs tev paldies gan par to, ka tu esi uzrakstījis šo grāmatu, kas man noteikti kalpos kā sava veida rokas grāmata, lai pārbaudītu, kur tad Denler akal šļūts no pareizā ceļa projām un kā uz tā pareizā ceļa noturēties, gan arī par tavu laiku un enerģiju, ko ieliki šajā sarunā un par tavu pacietību, cenšoties paskaidrot materiālu, balstoties uz maniem piņķerīgajiem ka jautājumiem, kas ir no kaut kādas citas operas. Es ļoti novērtēju tā pacietība ar mani. Paldies par to. Paldies tev par šo iespēju, jo man ļoti patika pirms iepriekšējā reizē paveiktais, un tāpēc man ļoti gribējās turpināt šo te sarunu. Jā, un es ticu, ka tie cilvēki, kas nav dzirdējuši tavu iepriekšējo epizodi, kas ir numur 22 cilvēki jaudā iegūs, tieši tāpatās tagad, ja pēc šīs sarunas klausīsies to, jo tur ir tik daudz cita materiāla. Piemēram, vēl viens, kas man liekas ļoti vērtīgs bija, kur tu stāstīji, tu mums ietiepa patiesībā mājasdarbu darīt, un es arī apsolīju viņu pildīt, un šat tad es pat atcerējos viņu papildīt. Nu, ne tādā apjomā, kā vajadzētu, un tagad tas man arī pašai sev atgādinājums to darīt. Kā tu teici, mums ir jāskatās tie komunikācijas dažādie slāņi, kā es komunicēju, kā tas otrs komunicē, ko es domāju par to otru, ko viņš domā par mani. Nu, tur daudz tādu ļoti vērtīgu, praktisku lietu. Tas arī būtu iemesls, kāpēc noklausīties vēl to epizodu. Un es tiešām aicinu cilvēkus dodamies uz grāmatnīcu Zvaigzne vai iegadījumā ir citās grāmatnīcās Edmundu. Grāmata pieejama un jautājumu meklējam pēc Edmunds Absalons konstruktīva komunikācija prasmi veidot dialogu. Un tad, lai visiem foršāk tie dialogi un lielāki iegūmi no paša procesa vien. Un paturam prātā Edmunda teikto, ka galu galā attiecības atmaksājas. Pat, ja tas nav bijis mērķis un tam nevajadzētu būt mērķim, kāpēc mēs attiecības veidojam. Paldies, Edmunds, tev liels! Paldies.